vienā talanta pasākumā man kaut kas no bankas kolēģiem teica, man ir talants uz angļu valodu un man ir talants prezentēt. Un tajā brīdī es biju pilnīgi, nu, mēms 2-3 minūtes, jo es saslēdzos ar sevi tīņu gados, un es domāju, kāds talants, ko tu tikko pateici, gribās mest ar pildspalvu, nezini, kam es esmu izgājis cauri un ko tas ir prasījis, kādu darbu. Es pat atceros to klases telpu, man likās, ka es drīzāk tagad izlekšu ārā pa logu, nekā man skolotāji izsauc klases priekšā, un es iešu kaut ko stāstīt. Un tajā brīdī tu tā kā, nu, kaut kas iedurās sirdī, un tu sev dikti nepatīc. Un tad tu mēģini intuitīvi un arī racionāli meklēt tos veidus, nu, kā tajā bedrē nepalikt, kā no tās bedres kāpt ārā. Nu, jūsu dzīve notiek starp jūsu ausīm. Visa jūsu pasaule, viss, kā jūs redzat pasauli, vai jūs būsiet laimīgs vai nē, viss notiek starp jūsu ausīm. Tā kā, nu, tāda kvalitatīva saruna ar sevi droši vien, nu, tā ir tā esence tajā ikdienas troksnī. To nepazaudēt. Ļoti daudz nelaimes ir dzīvē no tā, ka tu sevi salīdzini ar citiem, kur tev skauž, ka kādam paveicās, kur tev nepatīk, nu, mēģini to sēklu sev neielaist. Ja kādam, ja dacītai sanāk labāk par tevi, nu, priecājies par dacītu, pamācies kaut ko no dacītas. Jo vairāk būs tāds ebreja prieks par to, ka jo labāk ir tev un jo vairāk mēs kopā palīdzēsim vēl kādam trešajam, jo labāk būs arī mums kopība kā sabiedrība. Jo tu gūsi daudz vairāk prieka dzīvē, ja tu spēsi kādam palīdzēt. Man tēvs stingri iemācīja, ka to, kas cilvēks ir kodolā, nosaka tas, kā viņš attiecās pret tiem, kas statusā ir zemāk pret viņu. Un tas ir, man liekas, tas skaistums ieaudzināt sev un citos, kad atkal nav viens tur varenāks, gudrāks, labāks vai sliktāks, bet ja tu dari savu lietu un tu realizē to savu potenciāli tik labi, cik tu vari, un tu katrā lietā mēģini to savu maksimumu izdarīt, nu tas ir skaisti. Šodien cilvēki jauči sāruna man ir ar Kārli Daneviču. Kārlis ir pirmām kārtām SOS bērnu ciemeta padomes priekšsēdētājs un tikpat pirmām kārtām SEB bankas valdes... Valdes loceklis. A, ko tu dari tur kā valdes? Jūs tur daudzi esat valdes locekļi, ja? Daudzi nē, bet esam, jā, 5-6 kā kur reizi. Un par ko tu atbildi? Es esmu patiesībā bijis tāds universālais zaldāts. Pa pēdējiem 10 gadiem esmu bijis bankas finanšu direktors laikā, kad mēs mainījām IT sistēmas. Nu, pārsvarā esmu bijis atbildīgs par kreditēšanu un riskiem, tā skaitā pirms iepriekšējās krīzes un iepriekšējās krīzes laikā. Tad es biju atbildīgs par noziedzīgu iegūtu līdzekļu legalizācijas novēršanu un darbības atbilstību Baltijā pēdējos 2 gadus. Nu, tagad esmu atpakaļ kreditēšanā, tā kā visu laiku kaut ko mainu. Pa vidu arī Zviedrijā dzīvoju, strādāju, tā kā visu laiku kaut ko mainu un esmu spiests pielāgoties. Un cik tu ilgi dzīvoji Zviedrijā? Garākais posms bija nedaudz garāks kā pusgads, tā kā, bet nu, pietiekami, lai sajustu tās kultūras atšķirības citā valstī, bet nu, nav pietiekams, lai iedzīvotos droši vien. Un tu brauc viens pats vai ar ģimeni? Es biju viens pats, un es to redzēju kā tādu izcilu izglītošanās laiku. Man tiešām bija līdz metrs ar grāmatām, krievu klasiķi pārsvarā, Dostojevskis, visas viņa grāmatas tika izlasītas, arī tās, kas jau iepriekš bija izlasītas, tā kā tas bija tāds kolosāls ieguldījums sevis izglītošanā. Nu, tad man tagad jādara tā, tu man esi priekšā, jo es tieši grasījos lasīt Dostojevski, bet es nezinu, kad tuvākā 10 gadē es līdz tam tikšu. Nē, nu, viņš ir fantastisks. Man tāda sirds lieta ir tomēr psiholoģija, dziļā psiholoģija, saprast, kāpēc es domāju tā, kā es domāju, mēģināt kontrolēt pašam sevi. Nu, kā jau Dostojevskis teica, ja tu iekarosi sevi un savu galvu, tad jau tu varēsi iekarot arī pārējo pasauli. Tā kā, nu, viņš ir tāds dzīļu psiholoģijas pamatlicējs un tiešām absolūts fundaments psiholoģijā. Tieši caur to man viņš patīk un uzrunā. Nu, kurš no viņa darbiem tu ieteiktu man sākt? Es visiem iesaku viņa pašu mīļāko darbu, kur viņš īstenībā ceļojot pa Rietumu Eiropu. Tā darba ideja viņam radās, kad viņš skatījās, ja nemaldos uz Rubensa glezno, Kristus noņemšanu no krusta. Viņš domāja, neviens nav uzrakstījis pēdējo 2000 gadu laikā, nu bišķiņ mazākā 2000 gadu laikā, grāmatu par izcilu cilvēku. Nu, Cervantes ar Don Quixote mēģināja to rakstīt, un tad ir Bībele tā kā par ētisku un pareizi cilvēku darbs, un tad viņš tā kā izdomāja, es rakstīšu trešo mēģinājumu par labu, psiholoģisku labu, pareizu, veselīgu cilvēku.
Nu, un tad leģenda vēsta, kad grāmatu rakstot, viņš saprata, ka tas tēls, ko viņš apraksta, un pati grāmata ir jāsauc idiots. Tā kā nekas tur tāds pavisam vienpusēji labs nesanāca, bet nu, tur ir fantastiska mīlestības anatomija, tur ir fantastiska dzīļu psiholoģija un tāda dziļā psiholoģija, tā tur tiešām ir izcila aprakstīta. Tas ir forši, tu man iepriecināji, jo tā ir vienīgā grāmata, kur es gribēju sākt. tā ir viņa, viņš pats neslēp, ka tā ir viņa mīļākā grāmata, un tas kaut kādā ziņā jā, ir mūža darbs. Un tu viņu lasīji krieviski? Es viņu lasīju angliski, es viņas lasīju vairākas reizes arī latviski. Nu, nezinu, varbūt kaut kāda pievienotā vērtība ir lasīt krievu valodā, bet tur vērtība ir stāstā. Viņa tiešām ir kā meksikāņu seriāls, ja ir pacietība lasīt, viņa ir gan aizraujoša, gan interesanta, gan ar slepkavību beigās, gan ar mīlas trīstūriem, gan ar visādiem citādiem meksikāņu seriāliem raksturīgiem elementiem. Cauri visam ir tiešām psiholoģija pārākajā pakāpē. Nu, mums ar tevi šodien saruna par grāmatām būs diezgan daudz, jo nu, tas, ko es ceru mūsu sarunas gaitā radīt pievienoto vērtību cilvēku jaudas auditorijai, ir aizdomāties par tādu sakarīgu domāšanu, par kritisko domāšanu un arī par to, cik ļoti mums grāmatas autori, vērtīgas idejas palīdz ieraudzīt to, ko mēs savā kaut kādā apmātībā, tumsonībā, pašiem negribas atzīties par savu tumsonību. Es ceru, ka tu ar kaut kur esi tumsonis, ne protams, tikai es. Jā, protams, lieliski apzinos. Ko mēs varam pamanīt, lai mums izdodas cilvēkiem pašiem sev arī nu, tā kā veidot iešanu uz priekšu dzīvē tajos mērķos, kas nu kuram būs svarīgi. Kādam tas būs ar naudas pelnīšanu, kādam tas būs varbūt tā sakārtot kaut ko savā brīvajā laikā, nu, kur tā kritiskā domāšana gluži vienkārši var pamatīgi palīdzēt. Un mums ar tevi kopīgs ir tas, ka nu, mums lasīt abiem patīk, vai ne? Un es redzu, bieži vien tev ir tāds foršs uzstāšanās, es tev esmu redzējis jau vairākās konferencēs uzstājumies, un tu ļoti daudz atsaucies uz grāmatām, kas no kurienes tev tā interese par grāmatām un kāpēc tu turpini joprojām tik daudz lasīt, jo tu, tev ir cik 3 bērni? Mm-hmm. Kādā vecumā? 14, 10 un 6. Jā, nu jā, nu un tad, kad tad es tev pirmo reizi redzēju konferencē uzstājumies, es pieņemu, ka tas bija pirms 4 gadiem, tad 6 bija 2-gadnieks, ja? Un arī tad jau tu uz tām grāmatām atsaucies. Kā tu to saorganizēji un ņemot vērā savu trako darba laiku? Es tiešām esmu liels piekritējis tādai pašdisciplīnai un ar tādu nu, spēju fokusēties uz grāmatām. Man droši vien paveicās, kad kaut kā sagadījās, kad uzaugot Purvciemā, es tiešām biju absolūts vienpats tajā visā milzīgajā deviņstāvenē, bez nekādiem draugiem, bez nekādiem kaimiņiem un tā. Nu, un ko tu darīji Purvciemā milzīgā deviņstāvenē, tu tā kā nu, garlaikojies un staigāji un gar vecmāmiņas plaukt, kaut ko meklēji, ko var lasīt. Un ko tu lasīji tad? Es droši vien, ka sāku ar tādām vienkāršākām grāmatām, ne Dostojevski, bet nu jā, tā spēja iepazīt pasauli caur grāmatām, teiksim, tā pietāti un tā sapratni, kad jā, šī grāmata ir, nezinu, 100 gadus veca, 200 gadus veca, Don Kihots tas pats, viņš ir vēl vecāks, un viņš joprojām ir slavens, un kaut kāda iemesla dēļ cilvēki viņu lasa, nu tad ir tā apskaidrība, ka nu, tur kaut kam ir jābūt. Un tad, kadiem ejot, man īstenībā ir viena no tādiem prāta izaicinājumiem ir atrast pēc iespējas senākas grāmatas, kas joprojām ir populāras un kas joprojām rezonē. Un nu, tur neizbēgami senā Ķīna 2500 gadi atpakaļ ir pāris fantastiski izcili darbi, Laudzī, dzīves ceļš, kā daži viņi tulko, vai Sun Tzu kara māksla, kas ir arī korporatīvā vidē un arī starp citu militārajā vidē. Joprojām ļoti slavena grāmata, tā kā nu, tādas pērles var atrast sākot no 2500 gadus atpakaļ. Vai piemēram, ja mēs runājam par kritisko domāšanu un domāšanu vispār, Markus Aurēlijs meditācijas, arī fantastiska grāmata, aptuveni 2000 gadus veca, nu, tur kaut kam ir jābūt, ja tā brīža pasaules varenākais, ietekmīgākais cilvēks rakstīja sev dienas grāmatu, bija ļoti izglītots no visiem sengrieķu un romiešu filozofiem un domātājiem, pie kam nevis tādā pastarpinātā veidā, kā tu un es, bet tādā ļoti tiešā veidā. Un ja viņš sev vakarā raksta pārdomas un tādas meditācijas, un pēc tam pēc viņa nāves kāds to nočiepj un nopublicē, un joprojām 2000 gadi ir pagājuši, un tā grāmata tiek izdota un atkal izdota, nu tur kaut kam ir jābūt, un tur kaut kas tiešām ir. Mm-hmm. Bet tu teici, ka tava sirdslieta ir psiholoģija? Jā. Un tu strādā finansēs?
Es domāju, ka psiholoģija ir jebkurā profesijā svarīga, un to es arī, teiksim, es vienmēr saku, es nāku no ārsta ģimenes, es no saviem radiniekiem ārstiem vienmēr redzu, cik arī tur ir svarīga psiholoģija, cik ļoti cilvēks var sev pozitīvi vai negatīvi noskaņot, ietekmēt arī veselību. Nu, nav tā, ka visas slimības ir no galvas, man liekas, kā Danilāns teica, nu, sifilis un tādas lietas nenāk no galvas, bet, nu, varētu parunāt, varbūt tur arī. Kaut kāds iedīglis ar galvā ir. Nav visas slimības no galvas, bet tomēr jebkurā profesijā, tai psiholoģijai un tai spējai ar sevi tik galā vai netik galā, ir milzīgs spēks. Un man droši vien tad pirmā spilgtā atmiņa no jaunības un pusauģu gadiem, kāpēc tā psiholoģija man tik ļoti patīk. Es redzēju, kad es sev nepatīku pusauģu gados, es domāju, vairumam ir tādas pārdomas, jā. Bet nu, man bija tad liela vilšanās sevī tajā ziņā, kad angļu valodā es biju viens no sliktākajiem klasē. Man likās, un es pat atceros to klases telpu, man likās, ka es drīzāk tagad izlekšu ārā pa logu, nekā man skolotā izsauc klases priekšā, un es iešu kaut ko stāstīt. Un tajā brīdī tu tā kā nu, kaut kas iedurās sirdī, un tu sev dikti nepatīc. Un tad tu mēģini intuitīvi un arī racionāli meklēt tos veidus, nu, kā tajā bedrē nepalikt, kā no tās bedres kāpt ārā. Un, nu, neizbēgam, tu nonāc pie secinājuma, ka psiholoģija ir viens veids un arī, protams, smags darbs ar sevi. Un tad, nezinu, kaut kādu fast forward 20 gadi uz priekšu un es arī atceros, kurā telpā un kādā kontekstā. Vienā talanta pasākumā man kaut kas no bankas kolēģiem teica, man ir talants uz angļu valodu un man ir talants prezentēt. Un tajā brīdī es biju pilnīgi, nu, mēms 2-3 minūtes, jo es saslēdzos ar sevi tīņu gados un es domāju, kāds talants? Ko tu tikko pateici, gribās mest ar pilcpautu, nezini, kam es esmu izgājis cauri un ko tas ir prasījis, kādu darbu, lai to angļu valodu kaut kur izkoptu un kādu darbu un kādu saņemšanos un sevis pārvarēšanu ir prasījis tas, ka tu izēji klases priekšā un jā, sākumā tu esi varbūt muļķīgākais, varbūt kāds pat pasmējās un tad pēc tam tu vienkārši nu, turpini pie sevis strādāt. Un tā strādāšana varbūt pat neapzināta, vienkārši nevairies no lietas, kas tev biedē, bet ko tu gribi sevi attīstīt. Un es sev apsolīju, ka es nekad neteikšu nē. Es nelikšu ārā pa logu, es nekad neteikšu nē. Un arī tev, protams, neteicu nē šai sarunai. Un tagad man ir ļoti arī, vērtīga informācija manās rokās uz nākošo sarunu. Tā es arī daudzām prezentācijām, daudzām lietām esmu piekritis, un vienmēr tas svēders iekņudās un vienmēr sasāpās, bet nu, solījums sev ir jāpilda. Un ja tu nebūtu šo solījumu sev pildījis, ja tu nebūtu uzlicis sev šādu apņemšanos, ka tu neteiksi ne uz to, kas tev baida, un es runāšu tieši par uzstāšanos, par prezentācijām, kā tu domā, kā tas būtu ietekmējis tavu karjeru, kur tu būtu šobrīd? Es domāju, mēs katrs galvā izdējam vairākas paralēlās dzīves un domājam, kas būtu, ja būtu, bet nu, nenoliedzami tāda spēja nepadoties, nu, bišķiņ sevi mocīt, nu, tas ir tas, kas ir panākumu pamatā. Un netik daudz manā gadījumā konkrēti, vai tur uzstāšanās vai angļu valoda, stāsts nav par to, stāsts ir par to, ka tu iemācies to sacensību ar sevi. Un tu iemācies, jā, esmu sliktākais klasē, bet nu, tu tāpatās to dari, tu tāpatās nebaidies to darīt, tu nesacenties ar pārējiem klasesbiedriem. Tev nav žēl, kad Dacēja klasē, piemēram, viņa bija mums numur viens klasē, viņai sanāca vislabāk tas un ļoti labi. Tu priecājies, tu domā, es varētu varbūt šito kaut kad arī mēģināt līdzīgi attēlot un tā. Un nu, tā ir vienīgā sacensība dzīvē, kur tu vari uzvarēt un izturēt. Tā ir sacensība ar sevi, jo ja tu sāc no kaut kāda punkta, kur tu pats sev nepatīc un jūties slikti, un jebkurā lietā, jebkurā profesijā tāds būs sākums. Bet ja tu redzi, ka ilgtermiņā sacenšoties ar sevi, pēc tam paiet 10 vai 20 gadi un Daci tev arī saka, klausies, tev tīri labi sanāca, nu, tad tu notici tam spēkam. Un līdzīgi es kādreiz jauniešiem saku, un vēl viena tāda trauma man dzīvē bija, pirmo ģimnāziju pabeidzot, netiku Stockholm School of Economics. Man likās, tā kā, nu, tur tik labi zinu matemātiku, un gan jau man tur paņems un tā. Bet atkal tā angļu valoda, atkal kaut kāda intervija un tā, un nesanāca. Un tad es mēģināju izmisīgi ķert tās lietas, ko viņi tur dara, ko viņiem tur iesaka darīt, un darīt tāpat, tikai darīt vairāk un labāk. Un tā bija tā darīja klusā sacensība, nu jau varbūt bišķiņ ar viņiem, bet pamatā pašam ar sevi. Un, nu, tikko es netiku Stockholm School of Economics, es abonēju žurnālu The Economist, kurš pienāk reizi nedēļā, kurām ir diezgan daudz lapas, un lasīju no pirmās lapas līdz pēdējā lapai.
sodot sevi vai tā kā dusmojoties uz sevi, ka man tomēr pietrūka kaut kas angļu valodā, man tomēr pietrūka kaut kas spējā izteikties un spējā tur iekļūt. Nu, un tad fast forward vairāk kā 20 gadi, un es tiešām redzu to efektu, un es tiešām redzu to, kad es varu būt jā, vienā līmenī un varbūt pat kaut kur nu, zinošāks un gudrāks, tāpēc, ka es tiešām esmu 20 gadu garumā no pirmās lapas līdz pēdējai lapai viņu lasīju. Tu joprojām viņu lasi? Es joprojām viņu lasu, no katru numuru, lapai. No rīta pieceļoties, pirmā lieta, pat bērni zina, kas ir... ko nevar aiztikt un kas ir pirmā lieta no rīta, ko es daru. Un tur ir arī tā maģija, ka nu, tu izlasi to vienu numuru, nu nekas tavā dzīvē nemainās. Tu lasi mēnesi, nu joprojām nekas nemainās. Tu lasi pusgadu, nu varbūt bišķiņ kaut kas mainās, bet tiešām mainās, ka tu ilgtermiņā esi konsekventi to darījis. Un tas arī, teiksim, nu gan jebkurš sportists jums pateiks, kad consistency beats intensity. Kad, ja tu konsekventi kaut ko dari, pat ja tu esi slikts un tu sāc tā kā, nu, ar tādu apziņu, jā, es esmu švakāks kā citi, bet ja tu konsekventi pie tā strādās, konsekventi to darīs, nu tajā disciplīnā tie rezultāti būs. Nu tu nevar aiziet uz sporta zāli un 9 stundas nosportot un tagad justies fiziski forši, tā būtu tā intensitāte. Bet ja tu tās 9 stundas sadali par divām nedēļām un tā forši trenējies, nu tad tev pēc tam divām nedēļām jau būs kaut kāds redzams rezultāts. Mm-hmm. Un īstenībā ar smadzeni, ar mentālo attīstību un enerģiju ir ļoti līdzīgi. Ja tu sadali tos savas disciplīnas un kaut kā sevi disciplinē, tad kaut kas varbūt beigās arī sanāk. Es nevaru nocieties, man tev jāprast, tu purciem arī kādu laiku skolā gāji? Jā. Es esmu no 84. No kuras tu? 64. Kaimiņš. Zinu, kur tā ir, jā, tā tavē, jā. Nu, skaidrs, tas tev sveiciens taviem skolas biedriem tagad visiem, un manējiem arī pierēdzis. Bet, Kārli, tad tajā to ekonomikas skolu, tu beigās tur iestājies, vismaz es kaut ko tādu internetā redzēju. Nē, es tur neiestājos, es, nu, īstenībā es sadraudzējies ar viņu to, nu, labāko, foršāko zvaigžņu pasniedzēju Morten Hansen, viņš tiešām man ir viens no dzīves lielajiem draugiem un bija tā iespēja mācīties pie viņu un pie citiem pasniedzējiem Eirofakultātē, Latvijas universitātē. Bet man tik ļoti palīdzēja tā sajūta, kad es tur netiku pieņemts un tas ir nu, iespējams viena no labākām lietām, kas ar mani ir notikusi. Jo tā motivācija, tā spēja pārvārīt to enerģiju un darīt kaut ko ar sevi, tā man ir ļoti noderējusi. Bet tev nav bijis tā, kad ir tāda sajūta, nu, kad bišķiņ tāds lūzerisms iekšā. Nu, es vienkārši pēc sevis spriežu. Es arī uzreiz pēc vidusskolas, es arī netiku budžeta grupā un mācīties maksas grupā. Man ģimene, mēs nevarējām to atļauties. Nu, manā gadījumā es braucu uz ASV par auklīti strādāt un pēc tam... Bet tas man arī baigo motivāciju iedeva, un es tā samācījos, kad atbraucot atpakaļ, es iestājos tur Latvijas universitātē. Nu, es nemēģināju zviedros, jo tā angļu valoda bija ārpus manas līgas vispārībā. Bet kur tu gāji tālāk pēc Latvijas universitātes, ko tu vēl mācījies? Es sāku strādāt aptuveni 16 gadu vecumā, vēl skolas laikā, tad es mācījos Bankauka skolā paralēli Eirofakultātē un tad vēl paralēli ar sāku vēl strādāt. Tā kā es tādā ziņā esmu bijis jā, ļoti intensīvā posmā. Es zinu arī, ko nozīmē izdegšana, pārstrādāšanās. Brīžam liekas, es pat nespēšu no gultas piecelties, lai aiziet uz darbu. Tā kā jā, tā intensitāte arī kaut kur kādreiz sadedzina, tā ir tā ēnas puse. Kad kādreiz arī tu eji uz darbu un tu domā, the brightest flame burns quickest, nu vai es neesmu pārāk mēģinājis ātri progresēt un sevi ieguldīt. Tā kā nu, visam ir blaknes un visur ir ēnas puses. Bet ko es novēroju, un īstenībā psihologs Nobela laureāts Daniels Kahnemans to apraksta, kad mēs vienmēr nu, fokusējamies uz to, kad ir kāds kā underdogs sācis no sliktas pozīcijas. Un tad mēs kādreiz labāk pamanām, ka viņam ir sanācis, un mēs pat viņu paslavējam un palīdzam viņam virzīties. Un ja viņš pa to trendu virzīsies, viņš varbūt pat aizvirzīsies tālāk, kā kāds, kurš ir sācis nevis kā svārts no tās sliktākās vietas, bet ir sācis no tā labilā stāvokļa. Jo, ja tu svārstu paņem labilā stāvokli, uzbīdīt viņu uz augšu, uz to pozitīvo, ir grūtāk nekā, ja svārsts varbūt tās nāk no tāda underdog pozīcijas un aizsvārstās. Pēc tam pretēji. Un, nu, es tiešām savām acīm arī redzēju, ka nav tik ļoti svarīgi, kas tu esi un no kurienes tu sāc, bet kādā trendā tu virzies un vai tu kā svārsts ej ar kaut kādu enerģiju tajā virzienā, kurā tu gribi iet. Un īstenībā
viens no tādiem lielākiem lāstiem. Es sākumā neticēju, ka mans draugs Mortens Hansens teica, ka visbriesmīgākie, tagad kāds apvainosies, piedodiet, bet viņš teica, visbriesmīgākie studenti, viņa pieredzē ir Rīgas valsts pirmā ģimnāzija un Stockholm School of Economics un vīrieši, protams. Jo tai salikumā iedomība tev ir tā sagrauzusi to trendu, kad viss, ka tu esi pārstājis attīstīties un tev tā kā nu vairāk tu nevirzīsi sev uz priekšu. Un es viņam noticēju, ka es savām acīm pieņemot Stockholm School of Economics eksāmenu papīrus, arī sāku redzēt, klausies, te viena grupiņa tā kā lec ārā, un es biju pietiekami nu, nekaunīgs, un tieši es viņiem palūdzu palikt pēc stundām, un es visiem lūdzu nosaukt, no kuras skolas jūs esat, un surprise, surprise, pirmā ģimnāzija. Bet tu pats jau var taču pabeidz pirmo ģimnāziju. Jā, bet tāpēc es saku, ka varbūt labākais, kas ir noticis ar mani, ir tas, ka es netiku tajā Stockholm School of Economics. Un tas ir tas, ko ļoti bieži ir sāpīgi redzēt, kad nu, kāds ļoti talentīgs jaunietis, ļoti, ļoti gudrs, un viņš ir pārstājis redzēt un ticēt, ka jā, arī viņš ir sācis no zemāka punkta, un viņš nav matemātikā izcils, tāpēc, ka viņš tāds piedzima, bet tāpēc, ka viņš pa galvu to matemātiku ir daudz griezis vai kaut ko darījis. Bet, nu, ja viņš ir saņēmis labāko, ko viņš var saņemt, atkal tur pirmā ģimnāzija vai Stockholm School of Economics, un paliek iedomīgs, tad, ja viņš uzkāp uz tā trenda, kas šļūts uz leju, nu, tā viņš nemanot šļūks un šļūks un šļūks. Un tad, nu, atkal no tādas dziļās psiholoģijas ieslēdzās ļoti interesanti, kad viņš jau ir, nu, tāds sevi aizstāvošs cilvēks, vispār ir sevi aizstāvošs, cilvēkam nepatīk sevi mocīt, ir jāiemīl sevi mocīt, bet, nu, ir vieglāk sevi aizstāvēt. Un tad viņš sāk domāt, nē, nu, es taču biju visgudrākais pirmajā ģimnāzijā, es tiku tajā augstskolā, tad man nesaprot šeit, ir slikts darba devējs, ir jāmaina darba devējs. Atkal valsts ir slikta, mani nenovērtē un tā, un tad viņš tajā kapsulā beigās ir aizgājis tik tālu, kad nu vairs izkāpt no viņas ārā nevarēs. Tu pieminēji lietu, kad sevi vajag mocīt ir veselīgi. Nu, es tā kā arī esmu no tās pašas frontes, bet vispirms par to, lai nedomāju, ka te kaut kādas sadomazohista esmu uzaicinājusi, nu, ir arī kaut kā tu tā kā labi pret sevi izturies, tā kā palutini sevi. Tas... O, jo pēc tam es tev par to mocīšanu prasījuši, jā. Jā. Nē, es varbūt izklausīšos nedaudz neordinārs, bet ir jāgūst tā bauda procesā. Un nu nav tā, kad es lasot ekonomistu vai grāmatu, es sev mocu. Mm-hmm. Varbūt pirmo pusgadu lasot ekonomistu no pirmās lapas līdz pēdējai, arī Āfrikas sadaļu, bija sajūta brīžiem, kad es sev mocu. Jā, bet pēc tam ir tik interesanti un tik aizraujoši. Nu, kas tad Tunisijā atkal ir noticis pēc vēlēšanām? Kāpēc Dienvidāfrikas republikā varbūt notiek kaut kas cits? Nu, tad tu tā kā tādu seriālu tomēr jau iemīli viņu, un tad jau tev ir tik daudz laika tajā ieinvestēts, ka nu kā tad es tagad atteikšos, tas būtu totāli stulbi pret sevi. Tā kā es tiešām ticu tam, un to es redzējis citās profesijās, teiksim, būvniecībā. Ja cilvēks ir iemīlējis procesu, viņš ir iemīlējis to veidu, kā viņš strādā pie mājas remonta vai kā, tas rezultāts ir fantastisks. Ja viņš tikai uzskata to, ka viņš tagad tiek mocīts un viņš grib gala rezultātu pabeigt tur izremontēt māju, tie cilvēki nebūs tie labākie arī citās profesijās. Tā kā tas ir bijis arī interesanti vērot, kad īstenībā tā tāda nu, universāla paradigma iezīme citās profesijās, ka tu iemīli to, ko tu dari, tad beigās tā nav mocīšana, beigās tu no tā procesa gūsti lielu baudu. Tas pats Laudzīja no senās Ķīnas 2500 gadu atpakaļ, tā grāmata saucās tā kā dzīves ceļš tūkojumā vistiešākajā. Nu, viņš arī dzīvi apraksta kā ceļu. Tu ej par to ceļu, nu nav nekāds gala mērķis. Gala mērķis ir, es atvainojos kapi, mēs visi tur būsim un nu, kāda starpība tad kas mēs tur esam. Bet dzīve ir tas ceļš, dzīve ir tas process, ar ko tu ej kopā, par to ceļu tu aizies pa labi vai pa kreisi, jo tu aizgāji pa kreisi, tu nekad nezinās, kā aizstītos tavu dzīvi, ja tu būtu tomēr gājis pa labi. Nu, tas ir tas tā filozofiskā alegorija vai tas salīdzinājums, kā ir jāredz lietas un jāiemīl lietas un jāiemīl tas ceļš, ko tu esi izvēlējies iet. Runājot par kritisko domāšanu, es atceros tavu uzstāšanos Training Lab konferencē, kur tu daudz atsaucies uz think fast, think slow, jeb thinking fast, es tur varu bišķiņ to sākumu. Kahnemans, jā. Un tu tā kā rādīji tās mūsu domāšanas kļūdas, kas mums ir. Kas ir bijušas tās domāšanas kļūdas, kuras nezinot vai nepietiekami izprotot, tev pašam ir maksājušas visdārgāk tavā, varbūt, karjerā tieši?
Droši vien tā sāpīgākie momenti ir, nu, man ir liela cilvēka mīlestība, tāpēc arī kaut kā sagadīšanās pēc, un es esmu pateicīgs liktenim par to. Esmu nokļuvis Sosbērnu ciemata asociācijā kā padomes priekšsēdētājs. Man ir liela cilvēka mīlestība, liela vēlme uzticēties cilvēkiem, palīdzēt cilvēkiem augt, attīstīties, prieks par citiem un tā. Un, nu, protams, ka sagadās kādreiz kļūdīties cilvēkos, vilties cilvēkos, aiz lielas, teiksim, uzticēšanās citam, tu pats aizmaldies kaut kādā maldas ceļā, nu, tie droši vien ir tie sāpīgākie momenti. Nu, bet tad man arī paveicies tajā brīdī, man viens no tādiem dzīves lielajiem stāstiem ir izdarot lielu kļūdu bankā, kļūdoties līdz ar citiem kolēģiem, tā kļūda izmaksāja bankai diezgan daudz naudas. Man nenormāli paveicās ar priekšnieku no Zviedrijas, kurš bija pirmspensijas vecuma, ļoti nobriedis kungs, kurš nepieņēma man atlūgumu. Jo, nu, tu iesniedz atlūgumu? Es gribēju sniegt atlūgumu, es viņam stāstīju, kad es nespēju sev šo kļūdu piedot, es aizgāju maldu ceļos un kaut kur uzticējies tiem, un tā mēs esam salikuši kopā kaut ko bankā strādājot, kas bankai ir izmaksājis ļoti dārgi. Un uz to arī interesanti, viņš man neteica jāpaldies, dodies prom, viņš neteica arī, nē, tev jāpaliek, viņš parādīja tādu labu empātijas piemēru, jo, nu, empātija ir nevis, ka tu stāvi bedres malā un tas otrs tur ir bedrē un tu skaties, nu, ko tu tur, kas tev depresija, kas tev grūti, nu, ko tu, nu, saņemies taču, nu, tu to vari. Tā nav empātija, tā ir, varbūt, izrāda simpātijas pret to, kas ir bedrē. Empātija ir, ka tu nokāp bedrē kopā ar viņu. Un tu caur storytellingu vai caur savu pieredzi palīdz viņam no tās bedres izkāpt ārā. Un tā viņa izcilā empātijas spēja, tajā brīdī bija, viņš stāstīja stāstu no dzīves, kad līdzīgā situācijā viens cilvēks arī tā kā, nu, gājas runāt ar savu priekšnieku, un tas priekšnieks ir viņam teicis, klausies, mēs tev tagad paaugstināsim amatā. Un tas cilvēks, kas ir kļūdījies un tur tos daudzos miljonus pazaudējis, viņš saka, ko jūs esat sajaukuši, man jāatlaiž, es taču fundamentāli kļūdījos. Nu, tad tas viņa priekšnieks teica, klausies, mēs tavā izglītībā esam tik daudz naudas ieguldījuši, kad ar pareizu attieksmi, ar spēju mācīties no kļūdām, ar to trendu, kādā tu attīsties, šitādu ieguldījumu tavā izglītībā mēs projām nelaidīsim, nekur tu neies un te tu paliksi. Un tā arī ar tādu empātiju viņam, nu, izdevās man nosargāt. Un tas ir īstenībā kaut kas, ko es arī tagad uztveru par savu pienākumu, kaut mazā mērā padalīties ar citiem cilvēkiem. Tur, kur viņš ir ar pareizu trendu attīstījies un visu darījis pareizi, bet viņš ir kļūdījies vai viņa apstākļi ir salikušies pret viņu tā, ka viņš ir iekritis tajā bedrē. Tad tomēr palīdzēt no tās bedres izrāpties ārā un labam cilvēkam ar labu trendu, nu, būt piedodošam pret viņu un palīdzēt viņam tālāk tikt tam pāri. Tā kā, nu, es būšu laimīgs cilvēks, ja līdz pensijas vecumam es arī varēšu kādam atmaksāt to, ko es esmu saņēmis caur tādu empātiju un caur tādu iekritienu. Un ko darīs, ka tev būs pensija un vairs nestrādās bankā? Man būs stūba atbildes, to man ir rinda ar grāmatām, ko es lasīšu. Un tiešām es zinu, ka tie, kas man mazāk pazīst, netic, ka es esmu introverts cilvēks, un kad es tiešām varu dienām viens būt ar sevi un ar grāmatām, bet tā tiešām ir. Un tā kā man nebiedē pensija. Man liekas, ir daudz citas šausmīgākas lietas, kas var notikt, kā nespēju nodzīvot līdz pensijai un tā. Nekā pensija. Un ja mēs tagad skatāmies atpakaļ uz to situāciju, kas noveda līdz tam, nu, ka tu un vairāk cilvēki nonācāt pie tās tādā kļūdainā lēmuma, kas varbūt tās tagad, tā kā tu labāk zini tās mūsu kognitīvu baijas, tās domāšanas kļūdas, un kā tev pašam šķiet, nu, kuras no viņām nospēlēja lomu? Un varbūt tu vari aprakstīt tās. Nu, mans mērķis nav rakāties pa tev pagāt, mans mērķis ir tieši izzināt šīs te domāšanas kļūdas. Nu, es domāju, tas kļūdas ir daudzas un dažādas, bet, nu, tā primārā kļūda droši vien ir tur, kur mēs izslēdzam vai pietiekam nedarbinām savu neokorteksu, mēs nedarbinām savu jaunāko smadzeņu daļu. Mēs nedarbinām to daļu, kāpēc mēs esam cilvēki, jo mums ir divas vecās smadzeņu daļas, kas ir arī dzīvniekiem. Baiļu impulsi, kaut kādi paļaušanās impulsi, arī, teiksim, tāda uzticēšanās barā savam, manā gadījumā, tad akla uzticēšanās tur kaut kādam baram, kurš iet kaut kādā virzienā un tā.
Un, nu jā, kur mēs nespējam piešķilt to jaunāko smadzeņu daļu, kur mēs paliekam tajās bailēs vai tajā sākotnējā neizpratnē. Un atkal, nu tur ir primitīvi piemēri. Es arī vienmēr tā domāju, tu iznāc auditorijas priekšā. Un joprojām ir tas tīneidžers, kurš negribēja iziet klases priekšā. Un tad tu domā tā antropoloģiski, ok, uz mani skatās 100 vai 200 acu pāri. Nu skaidrs, ka tas ir sliktas ziņas smadzeņu tai senajai daļai. Un tad es iedomājos, es esmu no meža iznācis ārā laukā un uz mani skatās 100 acu pāri. Nu pilnīgi sliktas ziņas antropoloģiski vecajai smadzeņu daļai. Un tagad piešķiļam to jauno analītisko daļu, mēģinam nomierināties. Nu ko viņi man izdarīs? Nu viņi man tā kā kaut ko metīs, bruks virsū? Nu nē. Viņi varbūt ir atnākuši un varbūt es viņiem ar kaut ko palīdzēt vai pastāstīt, tā kā nu, tā situācija ir atšķirīga no tā antropoloģiskā sākuma punkta. Nu, tā ir jebkuru jaunu lietu, 5G vai vakcīnas vai jebkas, tā pirmā smadzeņu daļa sabīstās un tad mēs tikai skatāmies, jā, nu, kāda ir varbūtība, kad es dabūšu kaut kādas negatīvas sekas no vakcīnas, Un kāda ir varbūtība, kad tomēr Covid kontekstā kaut kas ar mani slikts notiks. Un tie kognitīvi bajas vai tās nepareizās domāšanas kļūdas, nu, tur stundām vien par to varētu runāt. Es parasti cilvēkam, ja kāds saka, es baigi racionālais un es baigi pareizi domāju un riskus un visas lietas izvērtēju pareizi, es vienmēr saku, un tagad divos naktī, Tev ir jāizvēlās izveikt viens no diviem uzdevumiem. Viens uzdevums būtu iziet cauri mežam. Vidzemē es tev aizvedīšu kaut kur uz ļoti tumšu, jauktu koku mežu, un 10 km tev būs jānoiet nakts vidū cauri mežam. Vai es tev aizvedīšu līdz Juglai, McDonaldam, un tu aizies līdz brīvības piemineklim, arī aptuveni 10 km. Un ko cilvēks grib drīzāk darīt? Iet no Juglas McDonalda līdz brīvības piemineklim 10 km vai divos naktī iet cauri mežu? Skaidrs, ka gribas iet pa brīvības ielu, bet atkal, kad mums pēdējo 100 gadu laikā kaut kas slikts ir statistiski noticis ar cilvēku naktī mežā. Bet varbūt 100 gadu atpakaļ kaut kāda pēdējā. Bet varbūt tāpēc jau nav noticis, ka neviens jau tajā mežā nav bijis. Nu, nav jau tā, ka nav bijis, bet arī tā tīri, nu tā statistiski domājot, nu kas tieši tur notiks? Nu nekas tur nenotiks. Tur neviens burlaks nesēž. Atkal brīvības iela ir krietni riskantāk. Tā kā, nu, mums smadzene nav labi būvēta. Tajā, aprēķināt riskus un saprast, vai vakcinēties, vai nevakcinēties, vai mešs, vai brīvības ielu, vai tā darīt, vai šādi. Nu, tāds vēl tipiskākās kļūdas ir paļaušanās uz savu pieredzi, teiksim. Nu, teikt, nu, kā es parasti stāstu savu piemēru, mans vecais tēvs izdzīvoja Sibīrijā, Gulaga nāves nometni, un tad viņš atgriežoties, viņš varēja atgriezties divās versijās. Vispārināt no savas pieredzes, ienīst pasauli un teikt, ka visi, kas atšķirās no manis, ir slikti vai nē. Viņš izvēlējās to otro. Nevispārināt no savas pieredzes un teikt, ka pasauli ir laba. Man to nenodarīja neviena konkrētā nacionalitāte, man to nenodarīja tie vai šitie. Es nevaru iet pa ielu un tagad ienīst kādu. Es nedrīkst ienīst arī sevi un sākt dzert, jo nu, cilvēki mēdz arī ienīst sevi un dažādos destruktīvos veidos sevi apstrādāt. Man to nodarīja tas režīms. Un, tā kā, nu, stāsts ir par to režīmu, stāsts nav par to, ka es tagad no tās savas pieredzes vispārināšu un visu pasauli redzēšu tādās krāsās. Tā kā arī tā ļoti, ļoti tipiska kļūda domāšanas, kur jā, tev tavā pieredzē ir bijis vai tu tiešām... dzirdēja, ka tev kādam radiniekam tur no potes bija kaut kāda reakcija un tagad tu tā kā nu, vispārini un viss tev neviens zinātnisks, statistisks pētījums vairs ne par ko nepārliecinās. Un par to pieredzi arī viens no tādiem izciliem jokiem un piemēriem ir Baraks Obama, bijušais Amerikas prezidents. Viņam tur regulāri nāca šitie militāristi un visi pārējie prasīt vairāk naudas un tur tā kā arī tur bija taču 11. septembris, tur teroristu uzbrukumi un ārprāts, jo tikko cilvēks izdzird Amerikā vārdu terorisms, uzreiz viņam ir ļoti specifiski iztēli, ieslēdzās, kā viņš nomirs, kā notiks kaut kas slikts, jātērē miljardi un tā tālāk un tā projām. Baraks Obama mēģināja ieslēgt to racionālo smadzenu, viņš teica, bet klausieties, statistiski Amerikā vairāk cilvēki gada laikā aiziet bojā, paslīdot uz ziepēm dušā, nekā terorisma uzbrukumos. Un tad kur jūs, kāpēc jūs neprasat naudu, lai mēs kaut ko darītu ar ziepēm, ar dušām, ar tādām lietām? Un tāda lieta, nu cilvēki iztēlē jau, nu viņš nestaigā pa ielu, pat ja viņš, nezinu, staigātu pa ielu, domāt pa kaut ko tādu, nu viņš droši vien būtu absolūti jocīgs.
teroristu uzbrukums ir kaut kas ļoti specifisks un ļoti, ļoti tāds, nu, tieši. Tas pats Nobela laureāts Daniels Kahnemans, nu, izcili racionāls cilvēks un aprakstījis tās nepareizās domāšanas tos slazdus. Viņš pats arī saka, nu, jūs domājat, es arī baigi racionāls visās situācijās? Nē. Viņš saka, ka viņš ir Telavivā, Izrēlā, ja ar mašīnu apstājās blakus autobusam, viņam uzreiz ir neomolīgi. Viņam liekas, ka varbūt kaut kas sprāks. Matemātiski, statistiski viņš saprot, ka nu, drīzāk viņš ar tām pašām ziepēm aizies dušā. Vai zibens viņam iespērs nekā kaut kas tur sprāks, bet nu, neomolīgi ir tajā brīdī. Tā, kā, nu, tā cīņa starp jauno smadzeņu daļu, veco smadzeņu daļu un tā vēlme vispārināt un visu pasauli redzēt no savas pieredzes, tās droši vien tās divas fundamentālākās. Kļūdis. Nu, es izmantošu izdevību, ka es ar baņķieri runāju, ja? Mums visiem naudas vajag vairāk lūdzu. Tad kas ir tās domāšanas kļūdas, kuru dēļ cilvēkiem nav tik daudz naudas, cik viņiem varētu būt? Jeb kas ir tā problēma mūsu kritiskajā domāšanā dēļ, kā mums nav tik daudz naudas, kā mums varētu būt? Tas ir nu, grūti atbildēt vispārīgi, tas ir dziļi individuāls. Bet kas ir tas, ko tu esi novērojis? Nu, ņemsim kaut vai jā, tā, es nezinu, kolēģu lokā, draugu lokā, nu, vienalga, paņem kaut kādu konkrētu cilvēku varbūt un aprakst to. Es došiem tas aprakstītu, tas labākais, kā tu aprakstīt, ir tas, ko Warren Buffett, slavenais amerikāņu investors, sauc par sniega bumbas efektu. Mm-hmm. Kad, ja tu sāc ar kaut kādu mazumiņu, un ja tu katru gadu to mazumiņu audzē par 4% vai 5%, tev mūža vidū vai mūža beigās ir milzīgs spēks, un tev ir teiksim, nu jau kaut kāda sniega bumba uzripināta. Un, nu, labi, nu Warrenam Buffettam bija gana turīgs tētis, bet tāpatās viņš pamatskolā neēda burgerus, nedzēra Coca-Cola. Viņš pirka akcijas, viņš pirka Coca-Colas akcijas, viņš pirka McDonald's akcijas. Šobrīd viņš ir lielākais akcionārs tajās divās kompānijās. Tā kā, nu, tas ir viss ekstremālākais piemērs, bet man patīk tādi pārspīlētie un ekstremālie piemēri, jo viņi labi parāda virzienu. Atkal, svarīgs ir trends, svarīgs ir virziens. Man nav tik svarīgi, no kurienes tu sāc, nav svarīgi, cik strauji tu kāp, bet svarīgi, lai tu nekāp uz leju. Ar ātrajiem kredītiem, ar lielām likmēm un tā tālāk. Un tā projām svarīgi ir, lai tu kaut kādā savā trendā tomēr to savu potenciālu maksimizē. Nu, Warren Buffett gadījumā tā burgeru nēšana, kolas nedzeršana, bet akciju pirkšana rezultējies tajā, ka viņš viens no pasaules bagātākiem cilvēkiem. Nu, mēs tādi nebūsim, mums tādiem nevajag būt, bet mēs kaut kādu savu trendiņu varam uzlikt. Un tas arī ir viena no tādām domāšanas ar starp citu kļūdām, kad cilvēkiem liekas 5% ienesīgums gadā. Kas tad tas ir? Tie ir tikai 5%, bet cilvēki aizmirst, ka 5% uz 5% un vēl uz 5%, ka tā sniega bumba pieauga jau pēc tam strauji. Sākumā viņi pieauga, ka viņi veļās no kalna lejā diezgan lēni, bet pēc tam jau viņi pieauga straujāk un straujāk. Tā kā tomēr kaut kā skatīties, jā, kur mēs nu, ļaujam citam velt sniega bumbu ar ātrajiem kredītiem vai tā, vai nedod Dievs azartspēlēm, tas ir manā pieredzē ļoti daudz dzīves un ģimenes iznīcinājušas, bet tomēr to savu bumbu, lai cik viņi varbūt maz sākumā būtu uzvelt un pie tās strādāt, tas varbūt tāds vispārīgs ieteikums. Tad viena lieta, kas mums tātad klibo, ir mūsu nespēja saprast compound interest, ja? Salikt tos procentus. Jā. Es nezinu, vai es tev varu piedāvāt šādu, es tev piedāvāšu šādu uzdevumu, es nezinu, vai tu ar viņu tiksi galā, vai tu vari vienkāršiem piemēriem izskaidrot cilvēkam šos te saliktos, jo tad, kad tu saki, kas ir 5% uz 5%, tas ir jā, es zinu, bet man liekas, ka viņš tāds diezgan grūti saprotams, tas piemērs ir. Vai tev ir vēl kāds cits piemērs, kā saprast, ko nozīmē compound interest? Tad es vienu leģendu no pasaules vēstures izstāstīšu, kas varbūt ir tikai leģenda, varbūt nav, bet senajā Persijā, tad spēlējot šahu, ja nemaldos senajā Persijā, tas valdnieks bija apsolījis sekojošu lietu tam, kas uzvarēs viņu šahā. Un tas, ko viņa pretinieks prasīja, viņš teica, man daudz nevajag. Man vajag tikai vienu graudu uz pirmā šaha lauciņa. Vienu rīsa graudiņu. Vienu rīsa graudiņu. Tad uzliks divus rīsa graudiņus uz otrā lauciņa. Nu, pēc tam četrus, nu, pēc tam astoņus. Nu, redz, nekas jau daudz tur nav. Un tas atkal ir absolūti pārspīlēts piemērs, bet nu, tas parāda to virzienu, cik grūti mums ir noķert tādu geometrisko progresiju, kā tā lieta, kas ir pareizi iesākta un sākumā pacietība, kā viņa pēc tam eksplodē.
izrādās, ka tas rīsu graudiņu skaits ir lielāks nekā atomi visumā. Tad tātad nav runa vispār vairāk, par rīsiem. Nav runa par rīsiem, nav runa par visiem smilšu graudiņiem. Jā. Ir runa vispār par, bet nu, ir 64 lauciņi. Ir 64 lauciņi, tieši tā. Un tātad tas valdnieks, viņš pat jāatdotu visus rīsus no visas savas valsts. Viņš pat no visu visumu atdodot. Viņš nevarētu savu. Atkal absolūti pārspīlēts piemērs, bet viņš, man liekas, nu, es tā kādreiz atceros to piemēru, viņš ļauj palikt tādam, nu, pazemīgam pret to, kad tad mazas it kā lietiņas, var radīt milzīgu rezultātu. Ja viņas dubultojās, ja viņas nes rezultātu uz rezultāta. Ja tu būvē kaut ko uz tā, kas jau tev ir uzbūvēts. Ja tu būvē kaut ko uz tā, kas tev jau ir uzbūvēts, bet lai tev būtu uz kā būvēt, nu, tev ir jāsāk būvēt. Sākums ir lēns, kā visām lietām. Nožēlojams vienkārši. Sākums vienmēr ir milzīga pacietība, jo nepieciešama. Es šo te piemēru runājot, es atcerējos, vēl tāds bija par liliju dīķi vai par ūdens zāļu dīķi. Zini to piemēru? Es viņu tagad neatstāstīšu precīzi, bet ideja bija tāda, ka... Aizaug dīķis tur ar tām ūdenzālēm, ar aļģēm, ar kaut kādām aļģēm, kas vairojās tur noteiktā ātrumā. Nu, un lai tagad būtu aizaudzis tas pus dīķis, bija vajadzīgas, nu, pieņemsim, 36 dienas. Jā? Un tagad pus dīķis ir aizaudzis, un tā aļģu aizaugšanas ātrums ir, viņš vienkārši dubultojās. Tā aļģa aug tik ātri, ka katru nakti viņa dubultojās. Nu, un tad, lai būtu pus dīķis aizaudzis, bija vajadzīgas tur tās, pieņemsim, 64 dienas. Un cik dienas būs vajadzīgs, lai aizaugtu otra puse dīķa? Un tad tur tas, ko cilvēki parasti atbild, ir, nu, tur es nezinu, 64 vai tur 12 vai vēl kaut kas, bet nu, tā doma ir, jā, viņš dubultojās. Ja puse dīķa ir aizaugusi, vajag tikai vienu dienu, un viss dīķis ir ciet. Un tad tas, ko mēs neredzam, ir jā, ka tas brīdis, ka tās, nu, tās aļģis tik sākumā sāk aizaugt, ka šķiet, nu, tas jau nekas nav, un tas nekas nav, kamēr tev nav pus dīķis aizaudzis, un tas ir viens nakts jautājums, un tev ir viss dīķis ciet, un to es neko nevaru darīt ar to, ko tu vēlies. Tad kā šobrīd cilvēks var iesākt kaut ko darīt, nu, teiksim, es strādā, nu, es nezinu, cik varētu saņemt cilvēki, teiksim, 1500-2000 eiro mēnesī tā nauda, ko viņi saņem. Bet, nu, kur tad to naudu tā kā ieguldīt, lai izmantotu šo te salikto procentu? Kas ir tas, ko tu iesaki, uz kurien skatīties, kurš var vispār pakonsultēt cilvēks, jo jautājumu cilvēkiem ir ļoti daudz? Ne, nu, man studenti bieži uzdod tāds jautājums, es atbildu ļoti vienkārši. Ja es būtu tik gudrs, es būtu Bahamās ar pinakoladu. Tā kā galvenais, nu, atkal, ko var ieteikt, ir uzliec to savu trendu, kaut ko iegūdi, kaut ko domā, kaut ko meklē, mēģina pieturēties pie saprotamām lietām, pazīstamām lietām. Tev vecam tēvam ir meža zeme, varbūt tās noskaidro, kā var to mežu racionāli apsaimniekot, kā viņu var attīstīt. Nevajag uzreiz kriptovalūtas, pasarg dievs. Tā kā mēģina saprast, nu, kas ir tas, ko tu vari darīt, lai savus dzīves apstākļus uzlabot, un kas ir tā lieta, ko tu saproti, ko tu pazīsti, kur tev tiešām liekas, ka jā, varbūt tās šeit es redzu to, nu, 3, 4 vai 5% pieaugumu katru gadu, un tad tā sniega bumba sākumā ritināsies ļoti lēni, pēc tam viņa var aiziet lielāk. Bet, nu, ko es nepateicu, kas arī, lai pilnu patiesību izstāstītu, protams, ka ļoti liela nozīme dzīvē ir veiksmei. Un vispār cilvēks antropoloģiski ir svārstījusies no tā, ka ir domājis, ka viss ir providence, dievs un veiksme, un vispār, nu, tur nav jēga tur smagi strādāt, ir kā saka, jālūdz dievs un tev visu iedos. Un tad tā luterāņu protestantu darba ētika, kad nē, ir smagi jāstrādā un tā, un tad tev iedos, tas jau ir tāds nākamais leciens attīstībā, un tad René Descartes un tāda deterministu teica, nu, vispār cilvēks ir mašīna, dodiet mums vēl 10 vai 20 gadus, un mēs izskaidrosim, kā tā mašīna darbojas, un jebkas, ko tu dari, tev nesīs garantētu rezultātu. Nu, tā arī nav. Un tā cilvēks no viena grāvi iebrauc otrā grāvī. Nu, šobrīd droši vien un aptuveni 100 gadus atpakaļ veidojās tāda kognitīvā sapratne, ka realitāte, jebkura dzīvē sastāvēs no divām daļām. No neizbēgamības, ko tu pats veidosi, un no likteņa, no kaut kādas veiksmes faktora un tā. Jo, nu, tā jebkurā dzīvē, jebko to var saskatīt. Nu, Warren Buffett bija apsēsts ar akcijām un cipariem, ja viņš būtu apsēsts ar, es nezinu, ar futbolistu kartiņām vai kaut kā tā, nu, neviens par tādu Warren Buffett nezinātu. Kaut kur viņam paveicās pareizā laikā, pareizā vietā un tā. Tā kā veiksmei arī ir nozīme, bet svarīgi tās abas lietas saskatīt, ka tev ir viens grāvis, kur tu
vispār atstāja visu likteņa varā, pilnīgi nepatiesas grāvis. Un otrs grāvis ir, kur tu domā, ka jā, mehāniski, ja tu visu pareizo darīsi, tev vienmēr veiksies, tev nebūs setback, nebūs kļūdas, un tev viss izdosies tāpat tās tur kā Warrenam Buffettam vai Stīvam Džobsam, nu arī tā nebūs. Tā tava dzīve notiks par to ceļa vidu, un tu mēģināsi kaut kā saprast, kur tev paveicās, kur tev nepaveicās, bet kas ir tā neizbēgamība, ko tu veido pats, un pats to savu neizbēgamību, nu tas ir tas pienākums, ko tev ir jāveido. Un jebkurš jums profesionāls sportists vai treneris pateiks, ka sportā arī veiksmē ir milzīga, milzīga nozīme, bet viņš uzreiz piebildīs, ka mēs esam ievērojuši sportā, jo vairāk mēs trenējamies, jo vairāk mums veicās. Tā kā, nu, tas arī ir kaut kas, ka jā, veiksmē ir milzīga nozīme, bet jo vairāk tu trenēsies, jo vairāk arī veiksies. Un finansēs ir absolūti tāpatās. Jo vairāk tu trenēsies. Nu labi, nu kā tad var finansēs, kā varētu patrenēties tagad? Bet tā, Latvijai, ja, nu, daudz tie, kā lai saka, piedāvājumi trenēties ir apmēram tā kā, nu, piemēroti cilvēks varbūt ASV dzīvot, bet kas ir Latvijai piemērots, kā trenēties finansēs? Nu, kaut kur tas ir arī smags stāsts. Es tiešām iesāktu ar to, nu, Warrens Buffetts ar savu partneru Charlie Munger, viņi saka, viņiem ir divi investēšanas principi. Pirmais princips ir nekad nedarīt kaut ko totāli stulbu, un otrais princips ir nekad neaizmirst pirmo principu. Es tiešām teikšu, ka nu, ir ļoti svarīgi nedarīt kaut ko stulbu. Ātrie kredīti, azartspēles, kaut kādas tur kripto spekulācijas. Nu, izvairamies no absolūti stulbām lietām, tad tas ir punkts numur viens, punkts numur divi ir nekad neaizmirst punktu numur viens. Nu, un tad jā, tad skatāmies sev apkārt, kas mums ir tā komforta zona, ko mēs pazīstam, ko mēs saprotam, kādam varbūt liekas, jā, kas, starp citu, mana kļūda, es domāju, daudz studenti atcerās, ka es biju ļoti skeptisks pa Facebook, kad mēs noteicām uzņēmumu vērtību un tā, un es pats arī eju pa ielu un joprojām sev pārmetu. Kāpēc es neredzēju, ka Facebooks var tik kolosāli tomēr pelnīt no tās savas lielās lietotāju bāzes, un bija studenti, kas nu nezinu, gadus 6-7 atpakaļ ar mani strīdējās un teica, ka man nav taisnības, es nesaprotu Facebook. Es ceru, ka kāds no viņiem nepiekrītot man nopirka par 50 vai par 100 dolāriem akcijas. Nu, viņas tagad būtu, man liekas, par 10 reizes vairāk vērtas. Nu, tas ir vienkārši viens piemērs. Ja tev kaut kur ir pārliecība, tev liekas, ka tu viņus saproti un tu redzi, kur tā pasaule iet, nu, pērc kaut vai Facebook akcijas. Bet, nu, vēl labāk, protams, ir kaut kas tev ir tuvāk mājai saprotams, nu, tur nezinu, zini, kaut vai Rīgas biržā kādu uzņēmumu un tur absolūti viņam tici un uzticies un vecā tēva meža zeme vai tur, nezinu, vecmāmiņas dzīvokli izremontē, izzīrē. Nu, kaut kādi tādi piemēri tie ir tie, kur tu to trendu vari sev pozitīvi uzlikt. Izvairīties no stulbumiem, no šļūkšanas par kalniņu uz leju un kaut kur pastīties, nu, kur ir tā viena lieta, kur tu viņu izliec uz augšu. Bet ar savu racionālo smadzeni, nevis ar savu dzīvnieku smadzeni. Dzīvnieku smadzeni tev grib aizvest uz spēļu zālēm. Dzīvnieku smadzene tev grib kaut kādās kriptovalūtās vai kaut kādos visādos tur Eldorado stāstos ievilināt, ne ar dzīvnieku smadzeni investēt, bet ar cilvēku smadzeni investēt. Kas tev ir ar tām kriptovalūtām? Es no viņām neko nejādzu, ja? Bet vai tu vari izstāstīt, kāpēc tu sāki, tur nekā nav, jo nu šobrīd tas ir viens no trendiem, ko es esmu pamanījusi pat ļoti prātīgu cilvēku vidū. Kas, ja pirms tām bija nē, tad tagad nē, nu var jau būt, ka mēs nepareizi novērtējam. Varbūt tas ir tas variants, kā tu Facebook nepareizi novērtēji. Varbūt. Nē, nu Facebooks atšķirībā no kriptovalūtām ir tomēr ar kaut kādu nu, pienesumu palīdzot satikties, nezinu, mazam ražotājam, kas ražo kaut kādu specifisku apģērbu līniju, piemēram, ar tevi. Tev tur uzlēc tur tas sludinājums un jums abiem palīdz satikties un tur ir kaut kāda pievienotā vērtība. Tagad es atkal kādu aizvainošu, bet piedodiet mans personīgs viedoklis. Nu, kriptovalūtas vairāk ir, ko viduslaikos sauc par muļķu zeltu, kur regulāri kāds alķīmiķis vai kāds atrod kaut kādu jauno lietu, kas tagad visiem liksies kā nākamais zelts. Zelts jau pats pa sevi arī nu, ir abstrakcija. Viņš ir tik daudz vērts, tāpēc, ka mēs domājam, ka viņš ir tik daudz vērts. Viņš vēsturiski viņam paveicās, jo viņš tiešām ir metāls, kas nereaģē ar citām lietām, smuki izskatās. Labi saglabājās, neapsūba, tev tur kaut kāds ir zelta lieta, katram ir kaut kas, viņš tiešām nu, fundamentāli kaut kam kalpo. Mūsdienās viņa elektronikā izmanto un tā, bet liela daļa no tās vērtības ir imagināra vērtība par to, ka mēs esam tā kā visi kopīgi sazvērējušies un sarunājuši, ka tas būs tas mūsu totēms, mēs to
mēs to apbrīnosim un uzskatīsim, ka viņš ir tik vērts. Nu, un tad vienmēr viduslaikos zeltu mēģināja no troņa gāzt ar visādām jaunām lietām, un tos tad pēc tam vēsturnieki sauc par muļķu zeltu. Es domāju, ka ir liela iespēja, ka mūsdienās ir tie muļķu zelti atkal. Es minētu mans personīgs pazemīgs viedoklis, kad kriptovalūtas, ja vien nenes saprotam pienesumu cilvēcei, tad ir kaut kādā ziņā tāds muļķu zelts, kur mums gribas visiem kopā vienoties, ka tas ir tik vērts. Nu, pēc kādām pazīmēm tu to spried? Es domāju, ka lieta, lai viņa ilgtermiņā būtu, un zelts tiešām kaut kur ir izņēmums cauri gadu tūkstošiem, bet lieta, lai ilgtermiņā viņa būtu kaut kā vērta, tur ir jābūt kaut kādam utilitāram labumam, kaut kādam pienesumam. Es absolūti apzinos un esmu pazemīgs par to, ka nevar visu racionāli izskaidrot. Nu, pat Einsteins teica, ne visu, ko var saskaitīt, tam ir jēga, un ne viss, kam ir jēga, ir saskaitāms. Nu, Picasso glezno arī tur. Es vienmēr studentiem es teicu, es nevaru novērtēt ar savu racionālo prātu. Man sanāk, tur varbūt tās viņa vērti tur 1000 eiro, jo nu, varbūt bišķiņu vairāk, jo tu prasītu ieejas biļetes tur mākslas galerijā, tāpēc, ka citiem liekas, ka viņa forša. Nu, tā tu varētu atpelnīt to ieguldījumu, bet kāpēc viņi ir vērti 20 miljoni, man nav nekādas jausmas. Tagad skaidrs ir kaut kādi tādi izņēmumi, bet nu vai bitcoins un kriptovalūta ir vairāk Picasso salīdzināma vai tuvāk tai skalā kaut kādām muļķu zelta pazīmēm no viduslaikiem. Es tomēr stūrētu uz to muļķu zelta virzienu. Es nesaskatu tur to Picasso. Picasso, starp citu, man patīk. Arī Monet un Van Goghs un tā, un es atzīstu, ka tur ir liela vērtība, bet to prieku skatoties uz bitcoiniem nesaskatu, bet varbūt esmu novecojis. Nu, bet vai ir kaut kādi uzskatot. Sarkanie karodziņi, pēc kā tu spried, hei, šis nebūs labi? Tavi sarkanie karodziņi, ko tu tur tā kā redzi vai sajūti? Sarkanie karodziņi ļoti bieži ir, ko arī Amerikas domātājs un federālo rezervu vadītājs Alans Greenspans sauc par neracionālu pozitīva uzbudinājuma stāvokli. Irrational exuberance, tur, kur cilvēkiem ir neracionāls pozitīva uzbudinājuma stāvoklis, tur būs nepatikšanas. Neracionāls pozitīva uzbudinājuma stāvoklis. Jā, tad tur racionāli nespēja pamatot. Tur kāds ir palicis bagāts, tur daudzi paliek bagāti, tas būtu tas viens. Nē, bet tas ir ļoti racionāli, viņi ir bagāti palikuši, kur tur ir neracionāli. Jā, nē, tas palikt bagāts, tas ir vēl viens efekts psiholoģijā un finansēs aprakstīts fear of missing out. Bailes palikt atstumtam, ka visi piedalās tajā ballītē un es būšu tā lūzera. Bet nu, tur ir jābūt arī tādam iekšējam personības spēkam, kādreiz iet pret straumi, jo Buffett atkal tā ļoti primitīvi teiks, ka viņš ir palīdzis bagāts, tāpēc, ka viņš bija bailīgs, tad, kad citi bija drosmīgi, un viņš bija drosmīgs, tad, kad visi citi bija bailīgi. Nu, viegli pateikt, nenormāli grūti to izdarīt. Bet es arī zinu ar Latvijā cilvēkus, kas ir spējuši augstākā punktā pārdot nekustamo īpašumu, zemākā nopirkt un iet pret to plūsmu, jo, teiksim tā, antropoloģiski skatoties uz tādu investoru masu, es negribu izklausīties cinisks, bet es studentiem vienmēr rādu piemēru par lemingiem. Tāda mazi dzīvnieciņi, kas savairojās uz vienas salas, un tā kā viņi savairojušies un visi apēduši, tad jādodās uz nākamo salu. Un tad lemingi alfa tēviņi vienmēr alfa tēviņi, ierauga to nākamo salu un domā, ka viņi var aizpeldēt. Un viņi lec iekšā, un ja alfa tēviņi lec, tad visiem pāriem liekas, tie taču šī krutākie džeki starp lemingiem, tie saprot, ko viņi dara. Metamies viņiem pakaļ. Un beigās dāmas pašās beigās, visi džeki ir aizpeldējuši, mums arī jāpeld pakaļ. Nu, tad ir tie seriālie skati, kad ir visi ir noslīkuši, un pat tas alfa tēviņš nespēja aizpeldēt uz to nākamo salu. Tā kā ir atkal jādomā, vai tu neesi tādā bara instinktā, vai tu nepakļaujies kaut kam, tāpēc, ka viņš taču dar, un viņam taču tur viņš aizpeldēs, un tur ir ēdienas tajā salā, un tā, vai tu tomēr racionāli novērtē pats savas spējas un savu kaut kādu to trendu. Tāpēc arī ļoti daudz nelaimes ir dzīvē no tā, ka tu sevi salīdzini ar citiem, kur tev skauž, ka kādam paveicās, kur tev nepatīk, mēģini to sēklu sev neielaist. Ja kādam, ja dacītai sanāk labāk par tevi, priecājies par dacīti, pamācies kaut ko no dacītas. Ja dacīti nopelnīja kaut ko no kriptovalūtām, viss forši, lai viņiem veicās, man prieks, bet man nav tagad jājūtās slikti un jādomā, kāds es muļķis, ka es nenopirku kriptovalūtas, jo nē, es esmu pasēdējis, vairākas stundas par to padomājis, es to nesaprotu, es to negribu darīt, tas nav priekš manis. Mm-hmm. Ko tu māci studentiem?
studentiem es nu, finanses uzņēmumu vērtību noteikšanu, vērtēšanu, risku analīzi, arī leadership pēdējo gadu laikā. Un dažās tēmas biznesa psiholoģija, pašmotivācija. Nē, es visur, kur aicinu, kur piekrīt ziedot sosbērnu ciematiem vai kā citādi, kur var kaut kādu pienesumu Latvijas sabiedrībai pozitīvu sniegt, tur es dodos. Jo projām pildu sev doto solījumu, nekad neteikt nē. Un kāpēc tev ir svarīgs tas tavs darbs ar Latvijas sosbērnu ciematiem? No kurienes tev radās tā ideja, ka tu ar viņiem strādāsi un kāpēc tev joprojām, jo tu daudz gadus jau to dari, cik gadus to dari? Es jau, nu jā, kādus nezinu, gadus 6-7 laikam būs. Nu, kā viss labās lietas dzīvē ir sagadīšanās un ir kaut kur gatavība tam, ka tu esi gatavs to darīt ar sirdi un ar visu savu prātu. Un, nu, es ar tā kādreiz sev saku un domāju, ka dzīves beigās vai pensijas vecumā iespējams tas būs tas visjēgpilnākais darbs, ko es jebkad esmu darījis. Bet, nu, tas ir tas emocionālais un sentimentālais, bet man nav problēma arī saviem bērniem, kas varbūt kādreiz saka, nu, kāpēc tu tur tik maz laika ar mums vai kā. Man nav problēma viņiem pateikt, kāpēc tas ir svarīgi arī viņiem, jo, nu, viņiem būs apkārt drošāk, labāk sabiedrība. Nepiesitīs tev kāds uz ielas, neaplaupīs, jo vairāk mēs rūpēsimies viens par otru, jo labāk ir arī, nu, arī tavai ģimenei un tev pašam. Tā kā to racionālo ieslēgt tur ir diezgan vienkārši. Nu jā, man kaut kādā ziņā sagadījās, banka bija lielākais ziedotājs, un tad tas sākās ar tādu racionālu apņemšanos pieskatīt, lai pareizi lieta tiek darīta arī tādā biznesa veidā efektīvi nomērot rezultātu, un lai mēs saprotam, Un pēc tam jau arī tu, ja tu esi gatavs ar sirdi tur līdzdarboties, tad tu tajā misijā iemīlies un tad tu turpini to darīt. Un kādreiz ir tas emocionālais un sentimentālais, kādreiz ir tas racionālais iemesls, bet nu, kopumā es vienmēr esmu mēģinājis godātiem Latvijas cilvēkiem teikt, ka jo vairāk būs tāds ebreja prieks par to, ka jo labāk ir tev un jo vairāk mēs kopā palīdzēsim vēl kādam trešajam, jo labāk būs arī mums kopīgi kā sabiedrība. Jo tas ir tas, kas nu, fundamentāli katram galvā jāmēģina saprast, ka tu gūsi daudz vairāk prieka dzīvē, ja tu spēsi kādam palīdzēt. Ja tu spēsi priecāties par kādu citu veiksmi, nekā ja tu domāsi par sevi, man un tikai sev un vēl nedod Dievs bēdāsies par to, ka kādam citam iet bišķiņ labāk. Un tur arī tāda apskaidrības līmenis tam pašam Markusam Aurēlijam savā dienas grāmatā rakstot, nu viņš ir pasaules varenākais, bagātākais, ietekmīgākais cilvēks. Viņš to vakarā dienas grāmatā ik pa laikam ieraksta tādas lietas, viņš saka, pēc tevis paliks tikai atomi, pēc tevis nekāda jāga nebūs nekam no tevis un nekādas bagātības, nekas pēc tevis nepaliks. Vienīgais, ko tu spēsi pēc sevis atstāt, ir tas, ko tu būsi atdevis kādam citam. Un tas ir, man liekas, ar tādu filozofijas un apskaidrības augstākā pakāpe, kad nu, katrs mēs esam kaut kur atkal, tagad es to racionālo ieslēgšu, egoisti mums gribās aiz sevis kaut ko atstāt, gribās kaut kā nu, dzīvot tālāk, dzīvot ilgāk, dzīvot labāk, Bet tā apskaidrības augstākā pakāpe, manuprāt, ir, ka jūs tā kā Markus Aurēlijs sakat, ka tas, kas aiz jums paliks, ir tas, ko jūs būsiet kādam atdevuši, izdarījuši, palīdzējuši. Ne jau trešās džinses vai piektās kurpes vai kaut kas tāds, bet tas, ko jūs spēsiet dzīves laikā kaut kur pozitīvu, kaut kādu nospiedumu iedot. Un atkal tas nav sentimentāli, tas ir arī ļoti, ļoti racionāli. Kārli, bet no kurienes tev pašam ir tā ideja, ka tev vajadzētu ar labdarību nodarboties, ja tev vajadzētu ziedot naudu? No kaut kurienes jau tas impulss nāk? Es nedomāju, ka tur ir kaut kas īpašs. Es atceros, man arī bija klases audzinātāja pamatskolā, kas vienreiz pat tā kā manai mammai sūdzējās, ka vai jūs zināt, ka Kārlis tur kādreiz tur naudiņu atdod tam vai šitam, un man likās tik jocīgi, kāpēc viņi par to sūdzās. Jo tas ir tik pašsaprotami, kad ja tu ej 90. Gada sākumā purciemā, caur purciemam un redzi, ka kādam iet grūti, nu kā tu var justies labi ar sevi, ar pasauli, tā kā nu tas man vienmēr ir licies, godīgi sakot, diezgan pašsaprotam. Un es sevi nekādā gadījumā neuzskatu par kaut kādu tur ētiskāku vai pārāku cilvēku, un tāpēc arī es palasu Dostojevski, kurš saka, ka vienīgais labais darbs ir tas, par kuru neviens neuzzin un par kuru
tu pats sevi arī nepaslavē un pats nejūties labāk ar to. Tas ir vienīgais labais darbs, jo viss pārējais ir, ja tu izdari labu darbu, tu iegūsti arī sev. Tu pats jūties labāk, tur kaut kā sevi paslavē un tā. Nu, tādu apskaidrības pakāpu varbūt es neesmu sasniedzis, bet tas atkal tā kā, lai turētu sevi pie zemes, kad jebkura lieta, ko tu izdarīsi kādam citam, nu, tas ir arī tavam priekam un arī tavam kaut kādai nu, labsajūtai. Tā kā tu gūsti prieku no tā, ka tu to dari? Nu, man tas liekas pašsaprotam un atkal es galīgi neteiktu, ka es to daru daudz vai gana daudz vai kaut kā vienmēr var vairāk, bet jā, man vienmēr ir bijusi iespēja priecāties par to, ka kādam iet labi dzīvē un vēl vairāk priecāties, ja es varu kādam būt noderīgs. Un vienmēr ieslēgt ar to racionālo momentu, kur ejot vakarā varbūt noguris uz lekcijām vai studentiem lasot kādu lekciju, man liekas, ja viņi būs gudrāki un viņi būs bagātāki un viņi tā kā investēs labāk un taisīs uzņēmumus labāk un foršāk, nu es taču no tā iegūšu. Viņi taču maksās nodokļus, viņi te patās dzīvos, kur mani bērni dzīvo tā kā reāls egoisms. Par bērniem no, runājot, nu, kā baņķieris, es pieņemu, tu neesi tas, nu, teiksim, nabadzīgākais cilvēks šajā valstī. Nu, viena problēma, ko es redzu, nu, arī ar saviem bērniem skatoties, nu, ja viņam kaut ko gribās, nu, ja man tas liekas saprātīgs, nu, piemēram, mans bērns tur grib kaut kāds jauns flomasters, vai viņš grib tur pasteļkrītiņus, un tur vajag atkal attiecīgi vēl kaut kādu citu papīru vai vēl kaut ko. Nu, tas ir kaut kas, ko es pērku nedomājot. Nu, es viņam nelieku krāt priekšā naudu, bet ja viņš man piemēram prasa, ka viņš tur grib kaut kādu tur īpašo, nezinu, kaut kādu tur gadžetu vai vēl kaut ko, nu, tad es tur atkal saku, nu, tev tur ir jākrāj tā nauda pašam tad tādā veidā. Un, kas attiecās uz ziedošanu, man bija, es nezinu, kaut kur viņš saņēma normālu tādu summu, neatceros tur 20 eiro vai tam līdzīgi no vectētiņa vai kā, kas bija. Un es viņam tad saku, nu, zin kā, nu, tu gribi tā labi dzīvot dzīvē, nu, tad tev tie 10% ir tagad, nu, jāuzdāvina kādam. Un tas vispār negāja cauri. Mans bērns ir ļoti sirsnīgs, viņš parasti piemēr pa kādu otru padomās, nu vispār viņš nevarēja tos 2 eiro, viņš nevarēja atdot viņam pašam to naudu dikt vajadzēja. Kas ir tie principi, kurus tu audzini savos bērnos un kādā veidā tu to dabū gatavu, ja? Jo es saprotu, kas būtu viņiem jāieaudzina, bet man ir ļoti grūti tā kā saprast, kādā veidā to panākt, jo tev bērni ir lielāki, varbūt es varu no tevis mācīties. Tieši attiecībā uz naudu. Es savu galīgi neuzskatu par kaut kādu paraugu tēti vai kaut kā citādāk. Bet man liekas, tas, ko tu saki par savu bērnu, kad viņš tajā pirmā brīdī nevēlās dalīties, nu kā, tas ir absolūti okay, jo īstenībā nu, kapitālisms darbojās tā, ka katrs parūpējās primāri par sevi. Un tā, ka tu esi par sevi parūpējies, tad jā, tad gan es teiktu, ir kaut kāds morāls pienākums parūpēties par citiem. Un ir stūbi, ja tev parūpēšanās par sevi nebeidzās ar Bentley, ar jahtu un sazinu, ko vēl. Ir veselīgi, ja tev parūpēšanās par sevi beidzās ar to, ka tev ir drēbes, tu esi paēdis, varbūt jā, tev ģimenei mašīna vai kaut kā, nu tur vajadzētu tai parūpēšanai par sevi beigties un ieslēgties tam, ka tu parūpējies par kādu citu. Un atkal, tur nekas ļauns nav kapitālismā, ja katrs ir parūpējies par sevi, visi kopā ir. Visiem viss ir labi, visi ir pārtikuši un visi dzīvos normāli. Tā kā tas instinkts kā tāds, viņš jau nav laužams, nav jābūt visiem mātei Terezei un arī teiksim, nu, sosbērnu ciematos ir cilvēki, kas tur absolūti ar sirdi dara un tas nekad par naudu nav nopērkams un samaksājams, bet ja viņi atkal ja ir cilvēki, kas racionāli organizē to teiksim, no tādu procesu viedokļu un rezultāta viedokļa, tad tas rezultāts ir nu, vislabākais un tas pienesums ir vislabākais. Mana tāda hipotēze par bērniem un droši vien ar vecāko dēlu, es varbūt esmu pārspīlējis, viņš ir pārāk pieticīgs un pārāk taupīgs, viņam tiešām pat nu, kā saka, tur kauns kādreiz uzprasīt vai 5 vai 10 eiro kaut kam, ko viņš ir iecerējis grāmatai, piemēram, lai mācītos. Un tā kā, acīm redzot, varbūt es tur esmu pārspīlējis, bet Nu, man liekas, man tā filozofija ir atkal, kad nav tik svarīgi, kur tu dzīvē esi, ir svarīgi, kādā trendā tu ej. Un ja tev liekas, ka tev iet labi un tu bērniem pērc visu par labi, par kreisi un tā, nu baigi riskanti. Jo kādā brīdī, ja tas bērns pats sev nevarēs nodrošināt to, ko tu viņam nodrošini, tu viņam, manuprāt, salauz to dzīvi, jo dzīvi salauž tas trends. Ja tev trends aizlūst un tu tagad sāc šļūkt uz leju, tas ir cilvēkam nenormāls lūzums. Tā ir sanā bībeliskā patiesība. Ja grib tev sodīt, dievs vai liktenis, viņš tev kaut ko iedot un kaut ko ņems nost. Nu,
Holivudas zvaigznes arī izdara pašnāvību, arī jūtās briesmīgi, jūtās vientuļi, jūtās nesaprasti. Tā kā nav svarīgi, kur tu esi, ja tu aiziesi tajā šļūcošajā uz leju trendā. Tas ir daudz bīstamāk nekā ja tu sāc labāk mēreni, un tas foršais arī, ko teiksim, nu kapitālisms ir pēdējos, nezinu, 70-80 gadus rietumu sabiedrībā nodrošinājis, ja tev katru gadu iet pa 2% vidēji labāk, nu labi ir kāda krīze pa vidu, bet tad atkal pa 2 vai pa 3% labāk, nu tas to laimi un to piepildījumu nes, un bērna dzīvē līdzīgi, ja tu viņu uzcelsi tur ziloņu kaula tronī, un pēc tam viņš nevarēs tajā tronī atrasties. Man liekas, tas ir, būs vislielākais, sāpīgākais. Tas ir vissāpīgākais. Tu esi gājis par to bībelisko pamatu psiholoģijas patiesību, tu esi iedevis, un tad liktenis paņems nost. Nē, labāk dod mazāk un mēreni, bet tā, ka viņam visu laiku būs iespēja dzīvē tiekties pēc kā vairāk un iet uz priekšu un attīstīties. Un tas perfekti saskana arī ar moderniem psiholoģijas pētījumiem par to Zefīra testiņu slaveno, kur... Jā, tas marshmallow test, jā. Jā, ja tu spēji atlikt to savu iepriecināšanu un spēji tā kā, nu, noturēties no tā, tad tas ir tas, kas tev palīdzēs būt labam biznesā, labam investoram, labam darba devējam, darba ņēmējam. Un tā tālāk un tā projām. Tā kā, nu, tā spēja atturēties no kārdinājuma šodien un tā kā strādāt, lai tiktu pie tā kārdinājuma bišķiņ vēlāk un tad tā dozēti sevi kārdināt ar kaut ko uz priekšu. Tas ir tas, man liekas, tas labākais, kas to trendu uzliek lēzeni, bet tomēr uz augšu. Un kā tu to panāci saviem bērniem, kā tu to trenē? Nu, mēs, piemēram, savējiem, nu, mēs tādas lietas viņiem nepērkam. Tas, kas attiecās uz hobijiem, nu, ja man šķiet, ka tas attīsta bērnu spējas, jā, nu, tur mēs nerēķinām, tur ir, jā, tur gribi zīmēt vai tu gribi veidot, tie materiāli tev būs, jā. Ja mēs varam sameklēt, ka viņš var kaut kādiem alternatīviem materiāliem, lai attīstītu radošo, mēs tā kā piedāvāsim viņam šādi te skatīties, bet, nu, kur viņš man prasa kaut kādas tur tos braucamos, kur viņi uzkāpa, es nezinu, kā viņi sauc, tur, kur uzkāpa virsū, viņi paši ripo uz priekšu. Hoverboards vai kaut kas tāds. Kaut kas iespējams tāds, tur ir, nē, tas tev pašam ir jāorganizē. Nu, tad tā organizēšana notiek pie vectētiņa. Ja, vectētiņi, tad, kad man būs tur kaut kādas svētki, tad, bet, nu, vismaz viņš pats runā ar to vectētiņu, lai kaut vai tik tālu tiek. Kas ir tas, tie principi, pēc kā tu strādā? Es pilnīgi piekrītu tam, kā tu to redzi, kad, ja tu dod cilvēkam makšķeri, tad tu vari dot vienu vai divas vai kaut kā. Tu dod viņam kaut ko, nu, teiksim, izglītībai, veselībai, mēs mēģinām netaupīt, vai ja tas ir bērns, tur nezinu, tagad vecākais dēls mācās japāņu valodu. Nu skaidrs, kad mēs viņam nopērkam japāņu valodas mācību grāmatas, jo nu tā ir makšķere. Ja viņš grib kaut ko izklaidē, kaut kādu tur lietu, nē, tā ir zivs. Zivs ir atliktā sevis iepriecināšana un tai ir jākrāj. Tad vai nu pašam jāizmakšķerē ar to makšķeri tā zivs, nu, līdz tam tad vēl kāds laiciņš paies, vai tad tam ir jākrāj. Tad, man liekas, to momentu ir svarīgi ielikt, kad, jā, tu vari sarunāt crowdfundingu, kad tev vecvecāki un citi tur dzimšanas dienā uzdāvina katrs tur, nezinu, 10-20 eiro un tā, bet tomēr tev ir tas atliktais. Nevis tagad gribu, un tad pēc tam dabūšu. Un kā tu dari ar kabatas naudu saviem bērniem? Es prasu, tāpēc, ka man tas ir aktuāls jautājums ar lielo bērnu. Maziem man ir 4 gadi, līdz ar to tam vēl nav pielicis, kā tur varētu no vecākiem izspiest kabatas naudu, bet no ar lielo ir tā, viņam 9 gadi ir, un tad man tam klases biedram dod tik un tik, nu, par neko, ja? Ja tad viņš arī, teiksim, paziņo, ka, nu, es jums te tagad tīrīšu, un tad jūs man dosiet, un tad, nē, tu tīrīsi, jo mēs esam visvien ģimene, esam visvien komanda par tīrīšanu, tu naudu nedabūsi. Kādi tev ir bijuši lēmumi, tā kā tev tie lielākie bērni šobrīd ir salīdzinājumā ar mani? Es ceru, ka viņi neklausās šo sarunu. Viņiem klases biedri parādīs 100 punkti. Bet šo es bieži dzirdu, bet es kaut kā vienojies, ka katram ir savs konts, un tad, ka būs kaut kāda vajadzība, tad, teiksim, tā kabats nauda pie manis sakrātā veidā būs tā kontā. Bet, nu, kādreiz mums tā stīvēšanās, protams, notiek. Bet man liekas, tas, ko tu minēji, tāds transactional approach, jeb tāda darījuma attiecības starp vecākiem un bērniem, arī varbūt nav tas sliktākais. Ja tu, ja tev viņš izdara kādu darbu, tur nokrāso žogu vai kaut ko tādu, ka pa to samaksā, kāpēc ne, viņš kaut ko iemācās. Kad es piespiedos, saņēmos, tas ir tas atliktā sevis apmierināšana. Tas nav instant gratification. Viņš ir izdarījis, saņēmies, pārvarējis sevi un tad pēc tam ir saņēmis kaut kādu naudiņu. Man liekas, tas ir ļoti labs veids. Es no vecmāmiņas nopelnīju cara laika zelta monētas, viņas dzīvokli remontējot
un māju pārkrāsojot, nu kā šodien atceros to foršo sajūtu. Tās monētas es neesmu iztērējis un droši vien nekad neiztērēšu, bet tā sajūta tomēr ir forša, ka tu kaut kā ļoti piespiedies un tad tiec pie tā labuma. Tā kā tādas nu, darījuma attiecības ir, manuprāt, labas. Ja arī psiholoģijā, nu, vecāku uzdevums nav bērniem uzbūvēt siltumnīcu un nav būt par bērnu faniem, apbrīnotājiem, labākajiem draugiem vai kā. Vecāku uzdevums ir bērnus sagatavot reālajai dzīvei. Un reālā dzīve ietver, diemžēl, traumas, vilšanos, strīdus, arī transactional kaut kādas attiecības un tādas lietas. Tā kā, nu, nevajag sev pārmest vai nevajag no sevis sagaidīt, kad ir jānodrošina tam bērnam siltumnīcu. Es tiešām domāju, ka ilgtermiņā tas ir milzīgs risks. Ja mēs nodrošinām siltumnīcu un pēc tam tas siltumnīcas stādiņš jums klāt neesot iziet ārā, viņš ir vīlies visā pasaulē. Un tad ir tie gadījumi, kur cilvēks tiešām ir nu, tik ļoti vīlies tajā visā pasaulē, kad viņam varbūt tas svārds bija vispozitīvākajā punktā, bet ka viņš nāks uz to vidu, kad viņš sastapsies ar to realitāti, viņš aizsvārstīsies uz pilnīgi nepareizo galu, sliktajā galā. Līdzīgi, kā mēs runājām, ka ja tu no sliktā gala, kādreiz es uzņēmis labu trendu, un varbūt sākums tev bija švakāks, tu biji underdog, bet ja tu aizsvārstīsies tajā labajā galā uz pretējo pusi. Tā kā tas svārsta princips ģimenēs kaut kur strādā, un tiem kam liktenis ir devis labākus apstākļus, nu, man liekas, ir svarīgi nepārspīlēt ar to apstākļu radīšanu priekš bērniem. Bērns ir jāsagatavo reālai dzīvei, kas ietver limitētus resursus, atliktu iepriecināšanu, strādāšanu, arī strīdus, kaut kādas tādas lietas un epizodes. Man jautājums par tiem banku kontiem bērniem ir, tie ir, tā kā viņi nezina, ka viņiem ir tāds banku konts, jeb bankas konts, jeb arī viņiem ir sava karta, es vienkārši tas ir kaut kas, par ko es domāju, jeb arī, vai tas tā doma ir tāda, ka viņš netiek tai naudai skaidrai naudai klāt, jo mēs vienā dienā konstatējām, ka bērnam, cik es nezinu, tur kaut 50 franki sakrāti vai kaut kas tāds, un pēkšņi viņam tās naudas nav. Un tas bija tāds diez, un man likās, ka mans bērns ļoti labi māk atlikt, ja, jo viņam marshmallow tests ir ļoti labi, viņam sanāk, viņš pagaidīs un dabūs divus marshmallows, bet kaut kāds tur bija tāds trends tiem draugiem, ka tie draugi tur gāja iepirkties, un tad ir Dievs pasargi ir iztērēts tajās stūbajās kārtīs, kas viņas tur Pikachu vai kā viņas sauc tur tās kārtas, es pat nezinu, un es nevaru tam bērnam iestāstīt, ka tas ir, nu, muļķu zelts, ja, ka tas tā kā... Tas tā kā nav vajadzīgs, un tagad, ka vienkārši, ka tu pieminēji tos kontus, man uzreiz bija, varbūt tur ir tas risinājums, ka viņam tā nauda stāv kontā, nevis mājās, kur viņš var paņemt un aiziet tur kaut kādas stulbības sapirkt. Kā tur ir bija? Nu, tā tāda stīvēšanās, un atkal es nepretendēju uz absolūto patiesību, bet man liekas, atkal viena no tādām domāšanas kļūdām ir, kur mums liekas, ka mēs varam lietas dzīvē atrisināt vienreiz un pa visām reizēm. Mm-hmm. Ļoti reti tā ir. Vairumā gadījumā mēs nevaram problēmu vai jautājumu atrisināt, mēs varam viņu risināt un menedžēt. Tā kā arī darbā es ļoti bieži kolēģiem saku, tas nav kaut kas, ko mēs atrisināsim. Mēs viņu risināsim šogad, nākamgad, mēs katru gadu to risināsim. Un arī ar bērniem tā stīvēšanās par naudas jautājumiem, nu nav veida, kā mēs viņu atrisināsim. Vienreiz un pa visām reizēm. Nu nav, jā. Nu nemeklējam tādu veidu. Tu vari tikai stīvēties sev ērtākā vai mazāk ērtā veidā. Nu man ar to banku un kartēm vienkārši tas ir fēns veids, kā stīvēties, jo skaidrs, ka kartei aizmirst PIN kodu, un tad es saku, nu tad nav mani vaina, nu tad kā saka, griezies, uz kādu laiku, kā griezies bankā uz kādu brīdi ir miers. Bet tas arī palīdz sagatavoties īstai dzīvē, ka jā, man tur ir, bet man jābūt atbildīgam, un tā kā tas tāda vienkārši tāda, nu, spēle un stīvēšanās un gatavošanās īstai dzīvē. Bet tas konts ir tāds, kam viņi paši tiek klāt, ja? Kur jā, viņiem kaut kam ir nepieciešams. Kurai PIN kods ir aizmirsts, un nu, tas arī tad ir izdarīts. A, no cik gadiem tu to sāki bērniem? Ļaut, ka viņi drīkst paši būt ar savu kartu. Man liekas, ka no pirmās klases. Skaidrs. Nu, es jau esmu sen jau nokavējis. Bet es neesmu dzirdējis, ka kādam bērnam Šveicē būtu savs konts un savu kartu. Tāpēc, bet es droši vien neesmu pajautājis visticamākais tāpēc. Atkal tas nemeklējam atrisinājumu problēmai, meklējam, kā mēs to problēmu menedžēsim. Tas tāds arī dzīves gudrība un dzīves patiesība. Pārāk daudz lietas mēs gribam atrisināt vienreiz un pa visām reizēm. Tā nenotiek. Es atceros vienu to tavu uzstāšanos treningu labu konferencē, un tu teici tādu lietu, ka nu, viens no tādiem panākumiem dzīvē ir tā kā pazīt sevi. Mm-hmm. Un kas ir tās nu, tādas domāšanas kļūdas vai kritiskās domāšanas trūkums, ko tu esi redzējis, ka pēc cilvēkiem ir grūti pazīt sevi, jeb grūti vispār nonākt līdz tam, ko viņi pazīst sevi? Es varbūt izklausīšos vecmodīgs, bet man liekas ļoti maz cilvēkiem sanāk laika veltīt kvalitatīvai sarunai ar sevi, jo nu, jūsu dzīve notiek starp jūsu ausīm.
visa jūsu pasaule, viss, kā jūs redzat pasauli, vai jūs būsiet laimīgs vai nē, viss noteikti starp jūsu ausīm. Tas arī tie Kahnemana piemēri ir fantastiski, ka ja pa tevi uzstājas tādu nu, matemātisku modeli, kur mēs zinām katru tavu parametru, pat tavu veselību un jebko, tas izskaitros 10% no tavas laimes sajūtas. 90% no tavas laimes sajūtas un no tā, kā tu jūties sev galvā, ir tas, ko tu sev saki par tiem 10%. Te 10% nav mašīna, vīrs, bērni, veselība vai kaut kas, pēc kā mēs visu dzīvi dzenamies un mums liekas, ka tajos 10% tā kā to laimi atradīsim. Bet mēs viņu neatradīsim, ja mēs tajos 90% tajā sarunā starp ausīm nu, nebūsim kvalitatīvi sev pateikuši, ka jā, es priecājos par kolēģu panākumu, jā, man patīk tas manā dzīvē, jā, man varbūt pietrūkst šitais, bet tas ir faini. Tā kā, nu, tāda kvalitatīva saruna ar sevi droši vien, nu, tā ir tā esence tajā ikdienas troksnī, to nepazaudēt un aiziet vienam pastaigā gar jūru vai pa mežu vai kaut kur, nu, ne pa brīvības ielu, tur būs vairāk trokšņi no malas un tā kā, nu, sevī to atrast. Un atkal tas atnāksim pie Markusa Aurēlija atpakaļ, viņš ar sev vienu vakaru, viņš sev dienas grāmatā raksta tā, tev nav vara pār ārējiem notikumiem, tev ir vara pār to, kas ir tavā galvā. Ja tu sapratīsi šo, tu atradīsi spēku nākamajai dienai. Un tas ļoti bieži ir, jā, tas, kur tas spēks ir pašam sevī jāmeklē. Tev nebūs vara par ārējiem notikumiem, tur būs daudzas vilšanās un daudzas nepatīkamas lietas un tā. Bet tev ir vara par to, kā tu skaties uz tiem ārējiem notikumiem. Un tad tā enerģija rodās, ja tu to, teiksim, pie tās sapratnes nonāc un kaut kā spēj uz to paskatīties. Jo, nu, citādāk, jā, ir ļoti viegli apvainoties uz pasauli. Valdība neko nesaprot, nu tāds klasiskais latviešu mindsets, bet tu pats sev nodari vairāk pāri, nevis valdībai vai kaut kam citam ar tādu attieksmi un tādu domāšanu. Man tev pilnīgi gribās prasīt tagad tā dark night of the soul. Vai tev ir bijusi dzīvē tāda pieredze, nu, kas ir tā dvēseles tumšā nakts, kad ir nu, baigi slikti, un ka tavas zināšanas par domāšanu, vai teiksim tie autori vai idejas, kas tev palīdzēja kāpt ārā. Nu, mums bija viena intervija saruna ar Viesturu Meikšānu režisoru, un viņš stāstīja tādu piemēru, kur pēc... Tad, kad pēc tam jau, kad viņš jau bija saņēmis tur balvas, kā tur daudzsološi režisors, es varu nenosaukt precīzi tās balvas, tad cilvēks ir piedzīvojis tādu ļoti augstu mirkli savā karjerā, un tad viņš iestudēja Karali Līru un saņem Naumaņa recenziju, kas viņu vienkārši izārda pa sastāvdaļām, kur, kā viņš tas viens teikums, ko viņš pieminēja, ko Naumans bija uzrakstījis, ka viņam esot bija žēl to nabaga aktieru, kas dabūja šajā izrādē spēlēt, un kad, nu, tad būtu, kā viņš paliec viens pats, nu, tā kā neviena nav pat uz ko paļauties, neviens tevi pat neskatās. Es neatros, vai viņš teica tieši tādas vārdas, būs cilvēkiem jāpaskatās tā tieši tā saruna, kas mums ar viņu ir bijusi. Bet šādos te tumšos brīžos, nu, varbūt tev ir iespēja kādu tādu brīdi aprakstīt, ja tu vari, ja nevar, vari, es pilnībā to pieņemu. Un tad kas notika un kas tev palīdzēja tajā brīdī no tām zināšanām, kas ir par domāšanu vai iedvesmām tev ķepuroties laukā? Jā, es pat kādreiz nu, sarunās ar kolēģiem, es teicu, ka brīžam man liekas, ka ir kaut kāda tāda slepenā biedrība, kur visi vienojušies izlikties, ka viss dzīvē ir labi un viss ir feini, bet īstenībā nu, mēs viens otru ļoti sekli pazīstam un tā. Un kaut kur jā, spēku runāt par savām grūtībām un lietām man dod tas, kad tas varbūt kādam palīdz, ka tad tajā brīdī, ka tev tur ir, nezinu, ir tiešām grūti piecelties fiziski no gultas vai ir tur veselības problēmas vai jautājumi. Nu, es detaļās nestāstīšu, bet katram ir kaut kādi setbacki. Savu tēvu nāvi esmu piedzīvojis nu, visādas tādas lietas, bet nu, jā, kaut kāds teiksim, tāds sīkstums un tajā tumšākajā brīdī turpināt iet uz priekšu, kā Winstons Čerčils teica, ja tu ej cauri LA, dieva dēļ turpiniet. Nu, droši vien tas ir tāds vispārējais vadmotīvs, un tiešām ir bijuši, nu, īpaši pirmajos gados tāda pārstrādāšanās, tur, nezinu, sauc kā grib vegetatīvās distonijas, vai tur, nu, absolūti izsīkumu, pārdegšanas momenti, vēl tēva nāvi atbildība par pusbrāļiem, pusmāsām, kas paliek ģimenē, un visādi tādi momenti, nu, ka tev liekas, tu lūsti no tās pasaules masas, un tu jau esi salūzis.
Bet, nu, jā, nu, tad kā zombijs mēģina kaut kur iet uz priekšu. Un tiešām tad tu nu, no rīta nosvini un sevi paslavē, ka tu tomēr aizgāji līdz darbam, lai gan fiziski varbūt pat bija grūti. Un sirds pa muti kā pārā un vēl kaut kas un kaut kā. Un tad tu nosvini, ka tu esi līdz pusdienas laikam nostrādājis. Tu tieši tā arī darīji. Tieši tā darīji. Tieši, bet no kurienes tev tā ideja bija, ka tā vajag darīt? Es domāju, ka tas tā ir kaut kāda tāda vienkārši intuitīva atrasta metoda, bet nu ne vēlti Winston Churchills tā savus tautiešus iedvesmoja, ka tajā nu, smagākajā punktā nu, nepalīdz, ka tev kāds no malas saka, jau nu taču saņemies, tev taču tur viss ir un tu taču tur tiksi galā vai kaut kā. Nu tas nepalīdz, bet pašam saruna ar sevi, sevis uzmundrināšanu un spēja, teiksim, nu, nepadoties un nosvinēt pusdienu, nosvinēt tad vēl vienu pusi dienas un es tiešām atceros kaut kādu. Periodu, kur tu esi nu, katru to posmiņu es nosvinēju. Tagad es esmu nodzīvojis pirmdienu, tad es domāju, otrdienu es esmu nodzīvojis. Tad trešdienu tas ir vairāk kā pusnedēļas. Un, nu, tā. Bet kādam no malas tur tā ienākt un tā baigi palīdzēt, nu īsti nē. Nu, arī kas mums, ko mēs sadarbojamies sosbērnu ciemata kontekstā, ļoti gudri psiholoģi, nu viņi tādos momentos kādreiz teikusi, tu tagad vienkārši esi staigāt, tu vakarā vienkārši iesi divas stundas staigāt un viss, tu nesēdēsi, šoreiz nelasīsi tur ekonomistu vai nestrādās arī vakarā, vienkārši divas stundas kaut kur blandies pa pilsētu apkārt. Nu un atkal fiziski varbūt ir grūti, bet tu tā kā Minhausens sevi aiz matiem no purva vēl cārā un kaut kā tā. Bet es saku, man liekas, man tāds atbrīvojošs moments ir ka tu saproti, ka nu, katrs kaut kam tādam iet cauri. Katrs, kam ir panākumi, sasniegumi, kas daudz ir pie sevi strādājis. Nu, katrs ir izdedzis, pārdedzis un ir kaut kāda tāda grūtība momenta bijuši. Neviens par to nerunā. Nevajag sev kaut kā likt tur zemāk par zemi un domāt, kāpēc tikai man tā iet un kāpēc man tik grūti. Bet tajā brīdī liekas, ka tu esi absolūti viens. Ar to pasauli. Un, starp citu, Dostojevska idiotā, tur Kņass Miškins arī ļoti skaisti apraksta. Viņš saka, nu brīžam ir tā, ka tu ej pa ielu un tev liekas, ka katra mušiņa pat šai pasaulē zina savu vietu un ir laimīga. Katrs zāles stiebrs aug uz sauli, zina savu vietu un ir laimīgs. Tikai tu viens esi tāds izsviests un tu pēkšņi vairs neko nesaproti un tev ir grūti ar to un tā. Tā kā, nu arī tāds fantastiski tur psiholoģijas slāņi, Dostojevska idiotā, ka tā sajūta, nu tāda katram mums kaut kādā brīdī ir. Bet tāda spītīga iešana uz priekšu un saruna ar sevi, sevis paslavēšanu, nodzīvotas dienas svinēšanu, nu man tā recepte ir. Palīdzējusi nodzīvotu dienu pārvēršās nodzīvotā nedēļā, nodzīvotā nedēļa pārvēršās nodzīvotā mēnesī un tā paiet 2-3 mēneši, cerams ne tik ilgi un tad tu varbūt no tās ēles es izgājis ārā. Bet ja tu apstājies, ja tu padodies tajā brīdī, nu tas man kādreiz tās domas, kāda būtu tā paralēlā dzīve izskatījusies, ja es būtu padevies kādā ļoti grūtā brīdī, bet nu tādi momenti, protams, ir bijuši. Pirmkārt, paldies tev, ka tu runā par veģetīvo distanciju, tā ir tēma, ko es no vīriešiem pat neceru sagaidīt, ka kāds sāks runāt. Man pašai ir zināms, kas ir veģetīvā distancija. Manā gadījumā tas bija, nu, man vēl nebija 20 gadu un es biju diezgan destruktīvās attiecībās, nu, ļoti stulbās attiecībās un man bija brīži, kur man sauca ātro palīdzību, jo es nevarēju paelpot. Nu, es vienkārši nevajadzēju būt ar tādu cilvēku kopā, nebūtu nekāda problēma paelpot bijis, vai ne? Un tomēr, nu, kā izpaudās tev tā veģetīvā distonija, tev, kā teici, sirds kā pa muti ārā vai kā? Jo man liekas, ka pamaz ir sapratnes par to, ka vīriešiem arī ir veģetīvā distonija, jo tā liekas tāda, nu, sieviešu tā kā tipiskāka tāda. Problēma. Nē, tā ir sapcīt viena no kļūdām, kas ir audzinot bērnus. Jums ir kurš psihologs pateiks, ka līdz 5 gadu vecumam, vismaz 5 gadu vecumam puika ir jūtīgāks un emocionāli ievainojamāks. Man īstenībā uzaugot mediķu ģimenē, man kaut kur ļoti tas oriols palīdzēja. Nu, vecmāmiņa man bija bērnu ķirurģijas nodaļas vadītāja. Mūsu ģimenē vienmēr bija skaidrs, ka īstenībā sieviete ir stiprais dzimums, tādā ziņā, ka sievietes emocionāli un citādāk ir vairāk nu, spējīgas un viņas arī spēj tās emocijas vairāk dot uz āru. Vīriešiem, diemžēl, tie veidi bieži ir nekonstruktīvi. Alkohols, azartspēles, ātrie kredīti, apvainošanās, dusmas, agresija, nu kaut kādas visādas tādi veidi. Bet nu, medicīniski atkal visās vecuma grupās, visās kohortās vīrieši nomirst vairāk, vidē viņiem slimības līp vairāk, viņi ir neveselāki, vājāki un tā tālāk un tā joprojām.
Tā kā, jā, es tev piekrītu, kad par to nevajag kautrēties, un atkal vecā bībeliskā patiesība, the truth shall set you free, patiesības atzīšana tev kaut kādā ziņā darīs brīvu, ka tev kā vīrietim ir okei pateikt kādreiz, kad jā, man ir grūti, varbūt sev pasaka, vai jā, man grūti ar to tik galā, vai kaut kā tā, tā kā, nu tāda patiesības sapratne un atzīšana ir nu, varbūt tas pirmais solis, kā... Tikt ar to galās. Tāpēc ir iemesls, kāpēc vīrieši piedzimst 104 uz 100 sievietēm reproduktīvo. Viņi vairāk nomirst. Viņi visās vecuma grupās ir kaut kur vājāki. Un tad, ja tu to mēģini kontrastēt ar tādu nu, padomju, postpadomju audzināšanu, ka muti cietu, nevar raudāt un tev nav nekādas emocijas, tu taču esi vīrietis, tu taču esi puika saņemies un tā. Man liekas, tās sekas ir milzīgas. Man kādreiz daudz lasot un interesējoties par psiholoģiju, liekas, ka padomju savienība varbūt nograva nevis totalitārisms un nevis zemās naftas cenas, bet varbūt tieši tāda attieksme pret vīriešiem. Jo ko tu pēc tam tad, ja tu tiešām esi nu, tikpat jūtīgs varbūt kā sieviete vai varbūt tev nu, teiksim, ir pat vēl grūtāk tikt ar lietām galā. Nu, ko tu dari? Nu, tu tur nodzeries un visādi citādi destruktīvi izpildies. Un kas ir tas, ko tu dari, jo viena lieta tu teici, tad, kad ir tā grūtā diena, nu, ja tu jau ej, tad turpiniet, to es, mm-hmm. to es tā kā saprotu, bet tajā pašā laikā, nu, ja ir tik grūti, un tu tikai turpini sakostiem zobiem iet cauri, tu tur vien kapā iekāpsi gluži vienkārši, tev tur ieraus iekšā. Kas ir vēl tie kaut kādi mehānismi, kas tev, nu, tā kā zinot to savu domāšanu, zinot tās tipiskās domāšanas kļūdas, tev ir palīdzējuši? Nu, piemēram, nu, es neesmu tu, es esmu sieviete, es nezinu, vai tu pielieto tādas metodas, bet man ir tā, jo sliktāk man ir gājis, jo lielāku drosmi man vajadzēja, lai apsēstos un joprojām reizēm vajaga, un lai nevis muktu prom no kādā grāmatā, piemēram, ja? Bet uz sevi uzdotu, kā es patiesībā jūtos, kas man sāp, par ko man ir bailes, ko es esmu dusmīga, un turpināt sev šos te jautājumus uzdot, un viņus uzdodot, varbūt arī iesaistīt kādu cilvēku, kam es uzticos, es nonāku līdz tam, te ir problēma, un te ir šī problēma jārisina. Nevis tas, ko es domāju, ka ir problēma, bet es nonāku nu, līdz tai īstai problēmai. Tad kas ir tev? Neskatoties uz to, ka tu turpini iet cauri ellei, bet lai tā elle nepārvēršās bezgalīgā ellē, bet ka tu to tā kā ellei tu ieraug arī durvis kaut kur. Ko tu vēl dari? Es domāju, kas man ir, bet atkal tas ir dziļi personiski, tur nav nekāda universālā recepta. Nu, man ir palīdzējis tā elle iet cauri, tiešām tā kā tu saki, aizbēgšana garā pastaigā, grāmatas lasīšana, un tad tu lasi kaut ko to pašu Dostojevskiju vai kādu psiholoģijas grāmatu. Nu, tu atrod kaut ko priekš sevis, tu atrod kaut kādu paņēmienu, piegājienu, kaut kā labāk sevi dialogā, sarunā ar sevi var tur mēģināt apstrādāt. Nu, kaut kā tā, jo, nu, atkal, tas vairums no ģeniālām lietām ir, kā Steve Jobs teica, simple, but not easy. Viņas ir primitīvi izstāstīt, bet viņas ir nenormāli grūti praksē izmantot. Un tas pats arī kaut kādas, teiksim, tur anxiety vai vegetatīvās distonijas un tādi jautājumi. Nu, tajā psiholoģiskajā rāmī jau nav grūti izskaidrot, kad, ja cilvēks ir depresīvs un melanholisks, es ar pēc dabas bišķiņ melanholisks esmu, tad viņam ir, viņa galvā ir pārāk daudz pagātnes. Ja tev ir noslietis uz depresiju melanholiju, tevā galvā ir pārāk daudz pagātnes, kas būtu, ja būtu, un ja es būtu izdarījis tā, tad varbūt būtu šitā, un tad tas visu laiku, un jā, un tur man nezinu, tētis nemīlēja, nebija tas, nebija šitais, tā kā depresija melanholija pārāk daudz pagātnes tavā galvā. Satraukums, distonijas un tas viss ir pārāk daudz nākotnes galvā, kā man būs un kā tas tagad izskatīsies un kas tur tagad notiksies un tā. Tas ir mans variants. Tas ir, nu, kādreiz vēl trakāk ir, kā man ar kādreiz gadās, kā abi kopā uznāk virsū. Bet atkal, nu, man palīdz tāds racionālais piegājiens, okei, nu, tagad mēģinam slēgt ārā pagātni, mēģinam slēgt ārā nākotni un kaut kā sazemēties ar tagadni. Un zazemēties ar tagadni, nu, man ir palīdzējis tas spītīgais, kad jā, man tagad ir šī lieta darbā konkrēti jāizdara. Es esmu šeit un tagad, pēc tam es varu nomirt, vai notikt tas vai šitais, nav svarīgi, bet šito es izdarīšu, un tad es to nākamo izdarīšu, tā kā kaut kāda sazemēšanās ar tagadni. Manā gadījumā nu, ir tas konstruktīvākais veids, kā tikt vaļā no pārāk daudz pagātnes, bet tikt vaļā no pārāk daudz bažām un domām par nākotni. Un atkal grāmata jau arī, ka tu lasi kaut ko, tas tev var palīdz sazemēties ar tagadni. Mm-hmm. Tad grāmatu lasīšana ir tas, kur tu esi šeit un tagad. Tajā, un strādāšana, jā, vai tu strādā un dari to, kas tev ir jādara. Nezinu, malko grāk, zāģēju, skaldīju,
ar trimmeri laukos, lauku īpašumā šausmīgi patīk strādāt. Arī tā tur man pat radinieki ir teica, jā, mēs varam redzēt, ka tā kā, nu, tu pēc brīvdienām es atpūties un es cits cilvēks, jā, tāpēc, ka, nu, tur gatavoju ēst, trimēju grāvjus, zāģēju kokus, skaldīju malku, nu, fantastisks mm-hmm. veids, kā būt šeit un tagad. Un pie reizes izdabūt stresa hormonus no ķermeņa. Jā, jo tas koks tiešām brīžam var gandrīz uzkrist virsū, tur nevar baigi pa pagātni vai pa nākotni domāt. Jā, tur nākotnes nebūs, ja tur nebūs šeit un tagad. Kas ir tas, ko tu redzi, teiksim, cilvēki, kas gribētu izveidot veiksmīgu karjeru sev? Vai nu tas būtu biznesu uztaisīt pašu sev un pelnīt ļoti labu naudu tur, vai arī nu, tā apzināta korporatīvajā vidē kāpt pa karjeras kāpnēm? Un kas ir tās domāšanas kļūdas, ko tu viņiem nu, tā esi novērojis, kur viņi paši sev traucē, iet uz priekšu? Un tie ir tādi, viņi saka, es gribu, bet tu redzi, nu galīgi garām tu dari to, ko tu tur saki, ka tu gribi. Nu, manā pieredzē, kuras es redzēju, kad es sev nesaprotam iemeslu dēļ, teorētiski karjerā aizēju priekšā par sevi, manuprāt, talantīgākiem cilvēkiem, ir tur, kur viņi emocionāli ar sevi netiek galā. Tur, kur viņi paliek par sevi ļaunākajiem ienaidniekiem, apvainojās. Atkal es mēģinu jauniem kolēģiem bieži stāstīt, ka, lai tu tiktu nākamajā amatā un pozīcijā, nu, tev tas darbs jau reāli ir jādara, un tev ir jāpierāda sevi 5 reizes, un tad varbūt tās tu tiksi. Nu, nevar tā, ka tev vienreiz pierādīja, un tad tu apvainojies, sadusmojies, ka tev netiek, un man nepaukstināja, man nepamanīja, man nesaprata. Tā kā droši vien, kas ir nu, tas lielākais izaicinājums ir neapvainoties, nepalikt iedomīgam, un tāda nu, pacietība, emocionālā noturība, tas tiešām atšķir. Atšķir to, kāpēc kādam gudrākam varbūt sanāk mazāk, bet nu, tad viņš, jā, viņš tad ir, kā saka, intelektuāli gudrs, bet emocionāli mazāk gudrs, jo viņš ir dusmīgs uz visu pasauli. Par to man visvairāk žēl, ka tad viņš apvainojās uz visiem citiem un analizē visus citus tikai ne pats sevi. Tāda nu, atbildības neuzņemšanās, kāda tur ir mana loma, ja? Un atkal tāda veca bībeliska patiesība, nevelti sātana, mīļākais grēks ir iedomība. Tā kā Sātans ļoti skaidri saka, ka ar iedomību es jebkuru varēšu nograut un ar jebkuru tikt galā. Jo, nu, jā, nu, bieži tev vienkārši nepaveicās. Tu it kā visu var darīt pareizi un tā, bet tad tev emocionāli jābūt spējīgam izturēt to momentu, ka tev nepaveicās vai kaut kā, nu, saslēdzās lietas ne pret tevi. Kārli, nu, man ķecerīgs jautājums būs, bet, nu, es esmu piedzīvojis tās situācijas, kur bišķiņi kāpi galvā. Un man tas ļoti nav paticis, man tas ir bijis, es pati sev esmu riebusies, man ir bijis pretīgi, ka es nu pieķeru to situāciju. Tu tagad tā runā, ka man liekas, nu tāds super, tāds pareizs, nu bet tādā labā nozīmē, nevis tāds pārspied, bet varbūt tev nav nemaz bijusi tāda problēma, ka tev ir risks, ka tev arī sakāps galvā vai ka tu paliksi tur neiecietīgāks par tiem, kam neiet tik labi tā kā tev. Un es nedomāju pret bāriņiem, protams, ka tu tur būsi iecietīgs. Es runāju par tiem, nu, kas ir kaut kādā zemākā rangā, kur tur cilvēkam nepielec. Nu, tā, tev ir bijušas situācijas, kur tev ir risks, ka tev var sakāpt galvā. Es dzirdu, ko tu saki. Es domāju, ka tāds risks ir mums visiem. Nu, man kādreiz varbūt tas liekas, jā, cilvēks ir lielā amatā, viņam taču to vajadzēja zināt, vajadzēja saprast, un tur izpaužās tā mana neiecietība. Tad tu tieši skaties uz tiem, kas ir augstāk, jā, un tev jā, tad tas var nepatikt. Man tēvs stingri iemācīja, kad to, kas cilvēks ir, kodolā nosaka tas, kā viņš attiecās pret tiem, kas statusā ir zemāk mm-hmm. pret viņu. Man, es atkal kādu aizvainošu, man nepatīk cilvēki, kas nesasveicinās ar apkopēju, kas nesasveicinās ar apsargu, kas nu, teiksim, jūtās kaut kādā ziņā par kādu pārāki. Tādā cilvēka nu, fundamentā es nekad ne par vienu neesmu jūties pārāks vai labāks vai gudrāks vai kaut kā, bet jā, varbūt kaut kur tā neiecietība izpaužās caur to, ka man liekas, nē, nu, ja tu esi tur tajā amatā vai dari to, tev taču to vajadzēja zināt vai vajadzēja saprast. Bet tas nav pret cilvēku kā tādu, un tad varbūt tās, jā, es pret, nu, kādam no malas liksies, es pret apkopējus jaukāks un mīļāks un vairāk parunājos nekā pret kādu kolēģi, kas ir kādā augstā amatā, nu, tā droši vien tā mana tāda. Kļūda. Mm-hmm. Nu, manējā ir tad, kad es redzu sliktu servisu, un tad man tā iedomība kāpj galvā, kad, nu, bet kā jūs tā varat attiekties pret saviem klientiem, vai kā jūs varat attiekties pret saviem iespējamiem potenciāliem partneriem? Šito man Dostojevskis izaudzināja ārā ļoti, ļoti forši. Viņam ir ļoti forša tēze caur grāmatām, viņš to ļoti skaisti pierāda, kad ja tu pa cilvēku zini visu,
kas viņš ir, kur viņš ir audzis, ko viņam tur mamma mīlēja, nemīlēja, tētis sita, nesita, un kas viņam tajā dienā ir noticis. Un tas cilvēks tajā izpausmē, kurā tu viņu satiec, ir riebeklis, tev vienalga to cilvēku būs žēl. Jo, ja tu zināsi, kāpēc viņš ir riebeklis, vai viņam kaut kas, teiksim, ir slikts tajā brīdī, vai viņš pret tevi izturās ļauni, tev viņu būs žēl. Un pamēģini šitā, teiksim, nu, braukt pa Rīgas ielām, un kāds tev tur riebīgi nogriež ceļu vai kaut ko izdara, nu, pasmaidi viņam, domā, nu, kas tev nabadziņam, tev tētis tur klapēja bērnībā, vai to sievu no rīta sastrīdēs, vai kas tev ir. Nevis dusmoties uz viņu, bet pamēģini to žēlumu pastīties, ka, ja cilvēks slikti izturās pret citu, nejauki izturās pret citu, tad īstenībā viņš ir jāžēlo, viņam kāds ir nodarījis pāri, un viņš vēl nav spējis to pārvārīt. Nu, atkal, nu, mēs neviens neesam, kā Nīče teica, ubermenš pārcilvēks, ka mēs visu varam pārvārīt un ar visu tik galā un tā, bet nu jā, kādam ir grūtāk ko pārvārīt, kādam ir vairāk ko pārvārīt, kādam mazāk. Tā kā mēģina vismaz sevis dēļ nedasmāties, ja kāds pret tevi nejauki izturās, bet domāt, ka, nu jā, droši vien ir iemesls, kāpēc tas cilvēks nav pārvārījis kaut ko, kas viņam ir nodarīts. Man draudzene, kuras vairs nav mūsu vidū, viņa, diemžēl, nomira no vēža, viņa šo pašu lietu pagrieza pat vēl tā uz sevi, ka viņa teica, tad, kad kāds uz mani ir apvainojies un kāds uz mani tur ir izbesījies, viņš jau nezina, kam es eju cauri. Nu, ka viņa pat teica, ka viņai ir vieglāk tā kā saprast to citu cilvēku pretīgo attieksmi, kuru viņa šķiet, viņa nav pelnījusi, tikai atgādinot sev, ka nu, viņš jau nezina, kam es eju cauri. Tev izdodās pašam uz sevi arī pagriezt tādu sirsnīgu attieksmi, kā tu pret tiem pārējiem cilvēkiem. Es tu teici, ka tev ir svarīgi, lai visiem ir labi. Nu, tas droši vien arī viens no maniem ahilēja papēžiem, kad es kaut kur esmu jūtīgāks, kā liekās, un, protams, kaut kāda vai kritika vai aizrādījuma tie vienmēr iegriež, jo tu it kā pēc labākās sirdsapziņas es mēģināju darīt labi. Nu, nevēlties, droši vien pāris reizes mēnesī noklausos vai izlasu vienu fragmentu no Teodora Roosevelta vairāk kā 100 gadus vecas runas, par cilvēku arēnā, kur viņš ļoti skaisti saka, ka ja tu esi arēnā un ja tu centies un tu kaut ko dari, nu tu iztīsies gandrīz pusi no laika, kā lohus tev būs sejā ar asinīm, ar dubļiem un tā, jo tu tur arēnā, tā kā, nu jebkurā sportā pusi laika tu zaudēsi, pusi laika tu vinnēsi un jebkuram, kurš no malas nav tajā arēnā, tavā arēnā un nezin, kā tu tur izskaties, nu viņam iztīsies, nu lohs, nu kāpēc viņš tur neiesiet šito golu vai neizdarīt to vai šito, tā kā no malas tiem vērojošajiem, tām vēsajām dvēselēm, kā Teodors Roosevelts saka, kas ir vēsi kaut kur tur aizmugurē un nezin to tavu arēnu, tā no malas tas iztīsies. Nu, nevēl tu man ir tas tāds meditatīvs veids, pa laikam to pārlasīt vai noklausīties, kad jā, tu esi tai savā arēnā un tu pats redzi, ka tev, nezin, celis sāp un seja ar asinīm, ar dubļiem un viss es ar sviedriem un tu centies un šoreiz zaudēji un tā un tad kāds no malas kaut kur. Labāk zinātājs. Labāk zinātājs un tā un komentēs un tad tomēr jā sevi kaut kā iedrošināt, ka nu nē, es biju tur, es uzdrošinājos un tai savā arēnā es izdarīju labāko. Jā, man šoreiz nesanāca, es šoreiz zaudēju šo spēli, bet es biju tai savā arēnā un es darbojos un es cīnījos. Nu kādam no malas es iztījos tur galīgi. Ne tāds, bet nav stāsts par to. Un tad tā vēl padomā, tā varbūt viņš savā arēnā vispār tā kā, nu, neuzdrošinās darīt to, ko tu uzdrošinies un tā. Tas arī starp citu labs princips ir, ka dzīvē pārmest kādam kaut ko, vai nu vispār pārmest nav laba lieta, bet pārmest vai izrādīt kaut ko, ko tu pats dari un ko tu uzdrošinies pats darīt. Tad, nu, tur, ja tu kritizē, nezin, valsts prezidentu, nu, tu pats gribi un pats vari būt tas, ja tu kritizē, nezin, tur kaut ko, kas ir futbolā, tur, nu, spēlē un negūst vārds, tu pats tur esi, tu pats to esi darījis, nu, kāpēc? Ja tu esi izcils futbolists un tā kā ar viņu kopā spēlēs un tā, labi, tad es varbūt tās tavu kritiku ar dzirdu, tad tu vari pakritizēt vai ieteikt, bet ja tu pats nekad to neuzdrošinātos neizdarīs un nedarīs, nu, tad kādām tiesībām tu no savām skatītāju ložām kritizē to, kas arēnā to reālo lietu dara. A pēc cik ilga laika no tā nepatīkamās pieredzes brīža tev tas ataust atpakaļ? Jo, nu, es jau arī zinu visas šīs te lietas, bet tajā brīdī, kad es saņemu to belzienu, ka kaut kas nebija labi un es tur kļūdījos un tā nedrīkstēju darīt, nu, slikti ir. Nu, man reāli ir slikti, es nezinu.
atkarībā, cik ātri man pagadīsies blakus cilvēks, kam es uzticos un kur es spēšu sadzirdēt un kurš izrādīs šo empātiju sākumā pret mani un tad es pamazām sākšu dzirdēt, bet nu, tā pirmās, nezinu, pusstunda ir pilnīgi tā kā ar beisbolu nūju būtu dabūjusi pa vēderu un tad, vēl, tad reizēm vēl pat paliek vēl sliktāk uz kaut kādām dažām stundām, ja tu uzreiz atsauc atmiņā, ka tu dabūni to belzienu, tev tas Teodors Roosevelts uzreiz attaust atmiņā. Nu, nezinu, kā kur reiz, man liekas, divas tādas praktiskas lietas. Viena ir, kad, nu, līdzīgi kā mārketingā, jebkurš marketinga eksperts saka, ka labs brands ir tāds, kur divi no trim mīl un viens no trim ienīst. Es domāju, jebkurš cilvēks, kurš kaut ko uzdrošinās, dara un tā, viņš nonāks situācijā, kur labākajā gadījumā būs tāda proporcija. Divi cienīs to, ko tu dari, divi no trim, un viens no trim ienīdīs, nesapratīs, un viņš to tavu arēnu pat neredzēs un nezinās, kā tur ir un kā tur ir būt. Tā kā tas var būt tāda viena lieta. Nu, otra lieta ir, parasti jau palīdz, ja tu savās vērtībās un savā, teiksim, tādā skatā, nu, tur tu gan redzi, ka jā, tu tur esi kopā ar to cilvēku. Un, tas arī milzīgs spēks, un es esmu mēģinājis arī praktiski to gadiem, piemēram, Finanšu nozares asociācijā ar pārējām bankām vienmēr dialogā, uzstādīt to, ka jebkas, ko mēs daram, ir, lai tas būtu pozitīvs Latvijas sabiedrībai, par Latvijas valsti un par Latvijas sabiedrību. Liekas idealistiski, es pārliecināts, ka vismaz trešdaļa neticēs, ka šito saka baņķieris un tā, bet tie, kas man pazīst, tie, kas tajā arēnā tur ir iekšā, tie lieliski zina. Un neviens nav tāds kretīns, lai pēc tam sāktu tur kaut kā stīvēties un to deķīt vilkt uz savu pusi, un tu vari tur nu, domstarpībās būt, un tev var nepatikt un tā. Bet ja tu vienmēr saproti, jā, mēs mēģinājām izdomāt, nu kā ir labāk Latvijas sabiedrībai un kāds tur ir labāks, nezinu, likumdevēja regulējums vai tāds vai šitāds un tā kā ar tā, un tai platformā mēs bijām vienoti un tad citās platformās mēs nebijām vienoti, tas arī, man liekas, palīdz, tā kā tomēr kaut kāds tāds, nu, augstāks mērķis un nekautrēties, nu, saskatīt to kopīgo, nemeklēt to atšķirīgo un jā, varbūt tas tu negribi vakcinēties, es esmu vakcinējies un tā, bet mēs abi esam vienas sabiedrības daļa. Nu, es tev varu mēģināt ar saviem racionāliem argumentiem pārliecināt, tu man var pastāstīt savas bažas un savas bailes. Varbūt es varu mēģināt pastīties nu, kaut kā kopā ar tevi, nu, kāpēc tu par to bažies un kas ir vēl, ko tu var uzzināt, bet nu, uz tevi ļaunoties un fundamentāli teiksim teikt, ka tu tagad esi kaut kāds svešķermenis vai kā, nu, tas nav pareizi. Tu esi joprojām daļa no kopējās sabiedrības, no kopējās valsts. Tā kā atrast to līmeni, kurā mēs satiekamies. Tad tu skaties, kas mums saskan, okay, kur mēs viens otram piekrītam. Kas ir tās grāmatas, tu jau pieminēji, ik pa laikam tu pārlasi šo te Roosevelta runu. Kas ir tas, ko vēl tu ik pa laikam pārlasi? Kas pirmkārt ir visbiežāk pārlasītās grāmatas tavā plauktā? Visbiežāk pārlasītās, nu kā jau katram cilvēkam varbūt ar tās īsākās. Visbiežāk pārlasītās laikam jau šodien būs tās, kas ir Sun Tzu kara māksla. Kas ir tāda, nu, biznesa un stratēģijas perfekta grāmata, un tu katru reizi atrodi kaut kādu jaunu piegājienu un tā. Nu, vēl biežāk vai visbiežāk, laikam tā pati Laudzī, es pat nezinu, kā viņi izrunā, Tao Te Ching, laikam latvisko Dao De Zin, dzīves ceļš. Nu, tās ir tādas, nu, senas vēl 500 gadi pirms Bībeles, vēdas un vērsmas, kur tu katru reizi lasot kaut ko atrodi. Piemēram, tu atveri, tu palasi, un tad tur ir Tur tiek aprakstīts tā kā gudrs cilvēks, kā gudrs cilvēks par to savu dzīves ceļu iet un kā viņš domā ejot par savu dzīves ceļu. Un, nu, divi īsi piemēri tur. Ļoti skaidri teikts, gudrais nekad ne ar vienu nesacenšās. Gudrais sacenšās tikai pats ar sevi. Un tāpēc neviens ar gudro nekad nevarēs sacensties, jo gudrais jau ne ar vienu nesacentīsies. Nu, tā, it kā, nu, tāds primitīvs apgalvojums, bet katru reizi tu tai savā tu izlasi to un tu atrodi savā darba kontekstā, okay, vai savā kaut kādā profesionāla attīstības kontekstā, es tagad varbūt sāku sacensties, es varbūt sāku jau tā kā, nu, nedod Dievs iedomību iezogās vai kaut kādas citas vērtības un tā, un tad tu reflektē pret to un tad tas ļoti tev palīdz, tā kā, nu, tādas visādas domas un pārdomas. Tur arī, nu, skaisti aprakstīts, ka jebkuru lielu lietu un sarežģītu lietu var izdarīt caur mazu lietu. Tātad gudrais nekad neuzsāks lielu lietu. Gudrais darīs vienmēr mazas izdarāmas lietas, un tāpēc viņš beigās izdarīs lielu lietu. Nu, arī tā, skaisti. Un vēl pats pēdējais varbūt tās, kas ir gudra cilvēka definīcija tajā kontekstā. Gudrais ir gudrs, tāpēc, ka viņš labo savas kļūdas, un tāpēc viņš ir gudrs, un viņš var mērķēt būt bez kļūdām.
Nu, tāds ļoti skaidra definīcija, kas ir gudrs. Tad, nu, tur ir vairākas dimensijas uzreiz. Tad gudrais kļūdīsies, bet gudrais sapratīs, ka viņš kļūdās, gudrais pamanīs, ka viņš kļūdās, un gudrais būs gatavs labot savas kļūdas un piestrādāt pie sevis. Nav tur gudrais, ka viņš ir piedzimis gudrs vai visās situācijās ir gudrs. Nē, gudrā definīcija ir, ka gudrais izlabos to, ko pats salaida dēlī, un kur pats kļūdījās. Un tas man ļoti patīk, tāda ļoti pazemīga definīcija, ka nevis tu atradīsi kaut kādu apskaidrības pakāpi, un tu būsi visās situācijās pārgudrs, bet tu vari būt gudrs caur to, ka tu atpazīsi lietas, atpazīsi kļūdas, un tad centīsies tajā kļūdā sevi labot un palīdzēt izmainīt to. Tu ļoti citē, nu tik precīzi, ka man tev ir jautājums, tu sēdi un mācies to no galvas, ja tev viņš vienkārši pats ieiet galvā, un tu vari tik labi atcerēties, es gribētu kaut man būt tāda atmiņa. Nē, nu kaut kā man liekas, tās lietas, kas mūsos rezonē, tās paliek, un protams, ka palīdz tas, ka tu pa laikam atgriezies pie tā un pārskati to. Sap citu, man vecākais dēls prasīja, kā veidojās galvā ilgtermiņa atmiņas un kā viņas var veidot. Un tas man arī bija interesants uzdevums no psiholoģijas viedokļa, tā kā vēlreiz apstīties, nu kā tad mēs veidojam ilgtermiņa atmiņas. Un ilgtermiņa atmiņas veidojās tur, kur mēs atgriežamies pie lietas. Mēs izlasām to lietu un mēs noliekam to grāmatu malā un mēs pastaigām, mēs padomājam. Un tas arī pēc sevi zini, ja tu lasi to grāmatu un dragā un tu gribi zināt to gala rezultātu, nu vai tur Minnie sadraudzējās ar Molliju vai tur notika tas vai šitais, nu tad tu skaties meksikāņu seriālu. Un tev ir troksnis, un tu atceries tikai to gala rezultātu. Cik ir grāmatas, kur mēs neatceramies, kas bija grāmatā, bet mēs atceramies tur Minnie, Mollie, kas tur beigās notika, un viss. Un films arī tas pats. Jā. Bet ja tu filmu nopauzē, ja tu grāmatu nopauzē, un ja tu atgriezies, un ja tu kontekstualizē to ar savu dzīvi, tur tev veidojas ilgtermiņa atmiņa. Tad varbūt pat labāk tu izlasi tādu vienu senās Ķīnas vērsmu, un izēja pusstundu pastaigā un padomā, okei, okay, man bija tāda situācija darbā, man bija tāda situācija tur ģimenē vai kaut kur citur. Un tad tā ilgtermiņa atmiņa izveidosies, un tad tu viņu nu, nostiprinās un veidos. Nevelti cilvēkiem ir, kas kādreiz veido tur atcerās kaut kādu mājas izkārtojumu, un tad priekšmetus asociatīvi saista un kaut kā nu, trenē tā sev atcerēties lietas. Tikko tu viņu apbružā savā galvā, tikko tu izveido tās sinapses sasaisti ar kaut kādiem saviem dzīves notikumiem, kontekstualizē ar sevi, tad tu viņu atcerēsies. No, jo, nu, cilvēka galva jau ir elektromagnētisko viļņu, tāds impulsiņš, nekas vairāk. Un tad tev jāsasaista tas elektriskais impulss ar kaut ko, kas jau tur ir. Mm-hmm. Es tev tagad uzdošu Birumu ar jautājumu par tavām grāmatu rekomendācijām, bet man būs kategorijās. Labi, jā, tā kā tu no šī jautājuma ilgi tagad nevarēsi atkritīties. Es tev vienkārši nākošo atkārtošu ar citu kategoriju. Pirmais, ko tev būtu gribējies, jeb gribētos, lai cilvēki, kas ir tādā pozīcijā kā valde, kā nu, pietiekami nopietni biznesa īpašnieki vai jebkuru biznesa īpašnieki, kuras grāmatas, lai viņi būtu lasījuši, kas tev būtu paticies? Jo mēs, nu, mēs jau nezinām, vai viņi lasa vai nelasa, bet kad tev teikt, nu, tas būtu forši, viņi paši baigi iegūtu no tā, ja viņi to darītu. Nu, tāpat grāmata, kas arī latviski tulkot par Warren Buffett sniega bumba. Man liekas, skaists stāsts, kā var būvēt ētisku ilgtermiņa biznesu. Un man liekas, ir ļoti, ļoti svarīgi, ka tur nav, teiksim, nu, wheeling, dealing vai stealing, kad tiešām cilvēks var ar savu talantu, kas ir acīmredzams kaut kādā viņa izpausmē jau agros gados, uzbūvēt kaut ko lielu. Tā kā to man no sirds gribas redzēt Latvijā. To sapratni, kad tava pievienotā vērtība ir tur, kur tu maksimizē savu potenciālu un būvē kaut ko priekš sevis un ja vēl es darba devējs citiem, absolūti varenu un es tiešām noņemu cepuri tavā priekšā, es neesmu darba devējs, tas ir absolūti cits līmenis un tā, bet nevis tu pārdali, nevis tu tur privatizē vai kādam citam atņem vai ar nano ūdeni mazgā trolejbusu vai izdomā kaut kādu tādu stulbu, bet nu, tu radi no sava potenciāla to vērtību, nevis atņemot citam, bet ilgtermiņā un ētiski. Mm-hmm, tas būtu skaisti. Tā būtu viena, varbūt vēl kāda ir tai cilvēku grupai. Nezinu, daudz atsaucās arī bagātais tētis, nabaga tētis, kas tāda klišejiska grāmata, bet tas domgājiens tur ir līdzīgs Buffettam un tas arī kaut kur pareizs. Nu, kas ir tās mūsu izvēles, no kā varbūt kaut kur izvairīties un ko nedarīt. Un, nu jā, un tas arī bieži, nu teiksim, tāda biznesa stratēģijā mēs parasti sakam tā, ka stratēģija vairāk ir tas, ko tu nedari, nevis tas, ko tu dari. Un cilvēkiem ir varbūt viegli definēt, es tur būšu sportiska, es tur darīšu tā, es tur lasīšu un tā.
no tā tā enerģija tam, kas ir jādara, neveidojās. Stratēģija un enerģija tam, kas ir jādara, veidosies vairāk no tā, ko tu definēsi, kas tu neesi. Es neesmu party animal uz diseni, esmu bijis vienreiz mužā uz stundu, vai es tur nedaru to vai šito, un tad man atbrīvojās laiks kaut kam citam, vai es nesmēķēju. Nu, šobrīd jau vairs nesmēķēju, agrāk, diemžēl, diezgan daudz smēķēju. Tā kā stratēģija vairāk tas, kas tu neesi un ko tu nedari un kas tu nebūsi. Un tas man liekas, palīdz tajā kontrastā, tajā iņi-jaņi. Bagātais teica, nabaga teica, ka arī tas, ko tu nedari. Tā kā tā daļa ir gan uzsvērta. Par šo īpaši paldies tev. Tad tas, ko es darīšu pēc šīs sarunas, es pilnīgi noteikti skatīšos, ņemot vērā, kas ir mans mērķis. Man ir jāpaskatās ne tik daudz, kā es to mērķi varu dabūt, darot to, kas būtu jādara, bet kā es varu dabūt gatavu to mērķi, pārstājot darīt kaut to, kas nedarot, man traucēs jā. To mērķi sasniegt. Tas super. Kas attiecās uz vadītājiem, kas vada cilvēkus, vada komandas, vai ir kaut kādas grāmatas, ko tu arī teiktu, vai būt viņiem ritīgi palīdzētu, vai tev patikt, ja viņi būtu šīs grāmatas lasījuši? Man liekas, tad atkal grūti vispārināt. Nu, labs vadītājs noteikti ir empātisks ar labām psiholoģijas zināšanām, un labs vadītājs nemēģina izlikties tas, kas viņš nav. Nu, viņš ir tas, kas viņš ir, un viņš strādā pie savām stiprajām pusēm, un kāds cits ir tur baigais sausiņš un baigi analītiskais, bet tad viņš zina, ka viņš tāds ir. Un tad viņš paņem kādu komandā, kas tā kā, nu, ir vairāk tur HR cilvēks vai tā un otrādi, tā kā, nu, nav tāda universālā recepte, kā būt par labu vadītāju. Tāda sevis apzināšanās, atkal zināt savus trūkumus, un tad nu, lielā kolektīvā ir pluss piesekt savus trūkumus ar kādiem citiem cilvēkiem. Nu, tas ir tā absolūtā zināšana. Tas atkal man atved pie tā la odzī un tā dzīves ceļa. Tur ir tāda skaista vērsma, ir, kad zināt savu nezināšanu, tā ir augstākā gudrības pakāpe un apgaismības pakāpe. Un tā gudrais zin, ko viņš nezin, un nelien tur, kur viņš nezin, vai iesaista citus tajā, ko viņš nezin. Un tā ir tā gudrības pakāpe. Tā kā, man liekas, tas tādam vadītājam nebūtu par supermenu, bet tā kā, nu, tādas nu, pamat lietas par sevi zināt un apkārt tad līmēt sev cilvēkus, kas atšķirās no viņu un pieņem to dažādību. Tur tāda forša līdzība ir, ka vadītājs ir īkšķis, ka vadītājs nu, ir vienīgais pirksts rokā, kurš var sastrādāties ar katru pirkstu. Vadītājs nav rādītāja pirksts, kurš visu zina un tā. Vadītājs nav arī vidējais pirksts, atvainojos, kurš tur staigā lamājās un tā. Vadītājs ir īkšķis, jo nu, ja jūs īkšķi pazaudējat rokai, tad jums ārsti izskatīs iespēju vienu no veselajiem pirkstiem ielikt īkšķa vietā, jo īkšķis uztais roku par roku. Tā kā tas tā vadītāja esence, kad jā, būt par īkšķi, kas spēja ar visiem saprasties, sazināties. Protams, ka nu, psiholoģija, empātija un tādas inteliģentas lietas ir svarīgāk nekā tur konkrēta zināšanas, tur vai šitur vai kaut kādas izlasītas gudrības. Kārli, bet ja mēs skatāmies uz tavām zināšanām, kas tev ir kā nu, vadītājam pašam, un es teiktu tā, nu, tagad no tavas galvas izvāks ārā visas tās grāmatas, ko tu zini, kas tev ir noderējušas kādreiz tieši tavā vadītāja darbā. Un tu vari paturēt tikai vienu, kas tev ir bijusi pati vērtīgākā. Un es saprotu, ka tas viss sumējās un viena grāmata papildina otru, bet nu, kas tas būtu, ko tu tādam briesmonim kā man teiktu, nu okay, tikai šo tad neaiztiec, šo gan atstāji. Varbūt tāpat nebūs viena, varbūt tā ir divas. Nu, kā tev šķiet? Es pat nezinu. Man samulsināja šo jautājumu. Es tiešām neticu tādai vienai universālai receptei. Bet es tiešām neticu tādam atrisinājumam. Nevis kā receptei, bet kā kaut kādam avotam informācijas, kas uz tevi konkrētā dzīves laikā atstāja tādu vērtīgu tev tieši tavai dzīves pieredzē ietekmi. Es par to vairāk skatos. Nevis, ka viņi obligāti noderēs visiem cilvēkiem visās situācijās. Nu, man pārsvarā, teiksim, tā karjera ir bijusi saistīta ar lēmumu pieņemšanu, kreditēšanā un citādi. Nu, tad manā gadījumā, bet tas ir tikai strikti manā kontekstā, tas pats Daniels Kahnemans, Thinking Fast, Thinking Slow, kur saprast savas domāšanas kļūdas, saprast lēmumu pieņemšanā, kā pareizi racionāli pieņemt nu, maksimāli pareizu lēmumu. Tajā brīdī iespējams, ka tā tad ir tā labākā grāmata, bet nu atkal kaut kādā citā kontekstā varbūt tas galīgi nenodara kādam. Paldies, tas bija tieši tas, ko es cerēju no tevis dzirdēt. Ne tieši šo grāmatu, bet vispārībā, nu, tieši tādā kontekstā. Un nākošais jautājums man ir,
Tā kā tu daudz mācis studentus, ko tu iesaki studentiem visbiežāk, ko tu esi pamanījis, vai tu no kaut kādiem avotiem grāmatām kaut ko iesaki tieši saviem studentiem? Es mēģinu vairākas, jā, ieteikt. Nu, noteikti Daniels Kahnemans ir viena tā no tām. Thinking fast, thinking slow. Bet nu, galvenais, es mēģinu ieinteresēt vispār kaut ko lasīt un mēģināt uzzināt, jo tā ir tāda pamatpatiesība. Nu, tagad nav tāfeles studentiem kādreiz zīmēt vai rādīt slaidā, kad tev dzīvē ir skala, kur ir urgency, cik tev ir steidzamas lietas, un tad tev ir skala, kur tev ir importance, cik tev ir svarīgas lietas. Un tā spēja attīstīties ieslēdzās nevis tur, kur tev ir kaut kas svarīgs un steidzams, nu tu neesi muļķis, tu to izdari. Ja kaut kas nav steidzams un nav svarīgs, tu neesi muļķis, tu to nedari. Bet tā attīstība ieslēdzās tur, kur tu spēji pārdalīt laiku starp kubiku. Tas ir steidzams, bet nav svarīgs. Nu, Facebooks, Instagrams arī iekrīt, arī pārāk bieži tur esmu arī vainīgs ļoti tālu līdz pozitīvam, piemēram, ka pa kādiem runāju. Tā kā, nu, tur, kur ir steidzams, bet nav svarīgs, un tad iedalīt vairāk laiku tam kubiciņam, kur kaut kas nekad nav steidzams, bet vienmēr ir svarīgs. Nu, un jebkura grāmata, kas, teiksim, sakrīt ar tavu kaut kādu profesionālo izaugsmu interesi un tā, nu, viņa nebūs steidzami izlasīt. Nu, nekas nenotiks, ja tu viņu nākamvasar lasīsi. Bet viņa vienmēr būs svarīga. Un tad nu, teiksim, ja tu mazāk darīsi tās steidzamās lietas, kas nav svarīgas vai ir mazāk svarīgas, un vairāk darīsi lietas, kas steigu tev nekad nenes, bet ir dzīves lielā plānā svarīgas, jo nu, tu tādā pozitīvāk atkal trendā uzkāpsi. Jo nevar visu smērīt pēc vienas šnites, un atkal nav svarīgi, no kurienes tu sāc, nav svarīgi, kurā profesijā tu mēģini attīstīties, bet svarīgi ir, kādā trendā tu attīsties. Man vecmāmiņa kā ķirurģijas nodaļas vadītāja, viņa pārdzīvoja, kad Padomju Savienība pārdzīvoja, ciniski teikšu, bet pārdzīvoja, ka Padomju Savienība atļāva beidzot, ja nemaldos 70. Gadu beigās, ebrejiem braukt projām uz Izraēlu. Jo viņi vienmēr teica, nu, tie bija fantastiski, viņi jebkurā nu, tā vidēja, vispārināšana nav laba lieta, bet jebkurā lietā, ko viņi dara, viņiem kaut kāda goda lieta, es mēģināšu to lietu izdarīt. Es esmu sanitārs, es būšu pedantiskākais sanitārs slimnīcā, es esmu zobārsts, es katru zobu uztaisīšu labāko savā karjerā, es būšu anesteziologs, man būs visperfektākā tur līkne uzturot cilvēku pie pareizā pulsa un tā tālāk, un tāpēc es būšu ķirurgs, es visu visperfektāk aizšūšu un izdarīšu un tā. Un tas ir, man liekas, tas skaistums ieaudzināt sev un citos, kad atkal nav viens tur varenāks, gudrāks, labāks vai sliktāks, bet ja tu dari savu lietu un tu realizē to savu potenciālu tik labi, cik tu vari, un tu katrā lietā mēģini to savu maksimumu izdarīt, nu tas ir skaisti. Kaut kādā ziņā tā ir vesela cita saruna, bet nu, tādā ebreju viduslaiku kultūrā viņiem vidē ir sanācis ļoti labi to ieaudzināt sevī savos bērnos un tā, un tur ir daudz lietas, ko var pamācīties, palasot. Es nezinu, kā tu to audzini saviem bērniem, nu es tagad esmu ķērsies pie lielā bērna audzināšanas tieši šajā, te, nu, tas man tāds draņķīgs paņēmiens ir, kad es viņam saku, nu, vai nu tu dari kārtīgi, vai nu tu dari kā sūdabrālis, nu, tad nebūsim tas sūdabrālis, bet, nu, tur es, jā, es pieņemu jebkādus ieteikumus, kā bērniem šo te spēt ieaudzināt, es saprotu ar savu piemēru un tam līdzīgi, bet, nu, es nezinu, kaut kādi stāsti, vēl kaut kas, tā kā, ja tev kaut kas jebkad ienāk prātā, dod ziņu. Es to tik varu teikt, bērni ir mazāk mūsu varā, kā mums šķiet, tā kā. Tas atkal būs labi, ja mēs viņus nesačakarēsim, ja neuztaisīsim par siltumnīcas stādiņiem, un drīzāk risks ir, jā, ka bērnam vecāki var nodarīt pāri, nekā tur tagad pārspīlēt, kaut kā attīstīt. Katram savs potenciāls un jāļauj augt, un nav teikts, kā sanāks taviem bērniem, maniem bērniem, bet nu jā, mēģinam to labāko nesačakarējot. Tā kā atpakaļ arī pie investīcijas likumiem. Pirmais likums ir neizdarīt kaut ko absolūtu stulbu, un otrais likums ir neaizmirst par pirmo likumu. Pirmo likumu, tā padroši no bērniem. Tā jau mums ir lielākā investīcija un svarīgākā dzīves investīcija, vai ne? Paldies tev par šo atgādinājumu arī bērnu sakarā. Kārli, kas no nesenāk tevis lasītā ir tāds, kas tev ir īpaši paticis, kur tu saki, jā, tas bija vērtīgi no grāmatām, ko tu lasīji, ko tu varētu ieteikt? Laikam jau tomēr Viktors Frankls, kā viņu latviski saukt, Man's Search for Meaning, jeb cilvēka meklējuma pēc dzīves jēgas, un kas man arī fascinēja, man likās tur došiņ marketinga triks Anne Franka, viņas dienas grāmata.
Tiešām, es to nebiju gaidījusi. No, jā, es pats biju absolūti sentimentāls, jo bija lockdowns un visi tā kā šausmās un sūdzās un tā, un es, nu, kā vienmēr, you need to zoom out and you need to strategize, tā kā, nu, kāda varētu būt stratēģija, kas ir the ultimate lockdowns, nu, ko lockdownā varētu izlasīt. Un man momentāli saslēdzās Anne Franka vairāk gadu garumā Amsterdamā, slēpās no nacistiem, demžēl dzīve pēc tam viņai beidzās nāves nometnē. Bet tādā lockdownā rakstīt dienas grāmatu. Bet viņa jauna meitene bija. Jauna meitene, bet tur ir liels pērlis. Man sanāca ar vecāko dēlu pierunāt, izlasīt. Viņš arī bija sajūsmā par to, ka jauna meitene tik tāda dziļa psiholoģija un tik tādas dziļas pārdomas. Un tā, un arī tas jaukais, ko arī Dostojevskis savās grāmatās tos momentus brīžam parāda ar kaut kādiem tēliem, ka viņa ir kā jauna meitene. Viņa skatās ārā un saka, bet debesis ir zils un saulīts pīt. Nu, kā tu var nebūt laimīgs? Jā, apkārt notiek šausmas ir un tas un šitais, bet nu tā spēja tā kā, nu, to caur to tīņu un bērnu pozitīvo skatu uz lietām skatīties ir apbrīnojama. Mm-hmm. Nu, un tā pirmā, ko es minēju, tas Viktors Frankls, viņš slavens psihologs, nonāca visās šausmīgākajās nāves nometnēs un brīnumainā kārtā viņas izdzīvoja. Un tā grāmata konstruēta, viņa īsa grāmata, viņa konstruēta ļoti jocīgā veidā, ka viņa pirmās, nu, pirmie 80% no grāmatas ir nāves nometnes šausmu apraksts, kas pilnīgi, ļoti drausmīgi momenti un arī var redzēt, nu, cik liela nozīme ir veiksmē, kad viņš izdzīvojas pateicoties veiksmē, uz veiksmes un ir tie momenti, kur viņš varēja būt miris vai viņam vajadzēja būt mirušam, bet, nu, kaut kā viņš ir izdzīvojis. Un visas tās šausmas viņš apraksta 80% no grāmatas, un tā pēdējos 20% viņš tā arī saka, jūs jau nekad neticētu tam, ko es teikšu tagad, ja es jums nepastāstītu, no kurienes tas nāk un kur es to secinājis. Un tad tu saproti, kāda jēga bija tiem 80% un kas ir tie 20% secinājumi. Un atkal tos secinājumus man atstāstīt liela jēga nav, tur ir jāizlasa grāmata vai arī caur savu pieredzi tāda kaut kāda iegūtā inteliģence jāgūst. Bet nu, tas viņa psiholoģijā tas galvenais pienesums, ar ko Viktors Frankls ir pazīstams, kad viņš psiholoģiski aprakstīja tādu, nu nevis fenomenu, bet tādu normu, kad, ja cilvēks par sevi ir baigi augstās domās un mēģina izdzīvot dēļ sevis, viņš drīzāk nomirst tajā nāves nometnē un viņš padodās entās reizes jau priekš sevis. Arī Viktoram Franklam bija entie momenti, kad nu, ir vieglāk nomirt. Nu, tās šausmas un tās ciešanas ir neizturamas. Dēļ sevis ir vieglāk aiziet projām. Bet ja tu esi sev definējis mērķi, kas ir lielāks par tevi, viņa gadījumā bija uzrakstīt psiholoģijas grāmatu par nu, to psiholoģijas piedzīvojumu nāves nometnē, kādam citam. Dēls vai meita palikusi ārpus nometnes, kādam māte, kādam otrā puse, kādam kaut kāda, nu, pret valsti mīlestība. Tie nepadevās, tie cīnījās un tie pat, teiksim, veselības ziņā ar krietni lielāku varbūtību izdzīvoja. Tā kā, nu, viņš ir pirmais tāds nu, redzamais, atzītais psihologs, kas to lietu ir aprakstījis un atkal, nu, izlasot to grāmatu, ļoti skaidri var redzēt, kas tas ir par spēku, ka tu kaut ko dari nevis sevis dēļ, bet tu kaut ko dari dēļ, nu, dēļ idejas, dēļ savas valsts, dēļ labākas sabiedrības, dēļ saviem bērniem, dēļ kaut kā cita. Un to var izmantot slikti cilvēki, nu, sliktos virzienos, bet, nu, ir forši, ja labi cilvēki to enerģiju priekš sevis spēj gūt un iegūst tādu papildus jēgu dzīvē. Un tas arī, nu, iepriekš mēs runājam par to bedri un ka tev ir galīgi grūti un ir jāiet caur tā ellei. Varbūt tas pēdējais ieteikums atrast kaut ko ārpus sevis, jo sevis dēļ ir momenti, kur, nu, kur vieglāk ir vieglāk padoties. Sevis dēļ neslēpšu, tiešām ir situācijas sevis dēļ, nē, man to nevajag, es to negribu. Bet atrast kaut kādu konstruktu savā galvā, kas ir tas mērķis ārpus manis, kas ir tas tā jēga, tā būtība, kāpēc es esmu gatavs šito paciest citu dēļ vai kaut kādas nu, sabiedrības dēļ vai kaut kā. Tas tev pašam iedod milzīgu enerģiju. Un tas jā, Viktora Frankla darbs ir tiešām tādā ziņā ģeniāls. Paldies. Pēdējais jautājums, un viņš būs tāds mazliet spokains, bet kādu grāmatu tu man ieteiktu izlasīt? Es domāju, īstenībā mēs divas tādas varbūt arī svarīgākās apskatījām. Tas pats Dostojevski idiots, man liekas, ir sarežģīta grāmata, bet nu, kapitāls meksikāņu seriāls un tiešām psiholoģijā. Forša grāmata, arī mīlestības anatomija, ja tu domā, Romeo un Džulieta ir mīlestības anatomija, nu tad nē, Šekspīrs ir forša un viss ir skaisti, bet šie ir citi dziļumi. Nu jā, un tas pats minētais varbūt arī Viktors Frankls dzīves jēgas meklējumi,
nu, tā temata kontekstā, ko mēs ar tevi runājām par iešanu cauri bedrēju un kā tik tam pāri, nu, varbūt, ka tas ir palīdzošs. Varbūt, ka tas tādos ekstremālos apstākļos kaut kas, kas ir kristalizēts, ir skaidrāk redzams. Man kādreiz pārmet, ka es kaut kur prezentācijās ņemu arī tāds ekstremāls piemērs un tā. Bet es vienmēr mēģinu teikt, ka pārspīlējums, nu kā iņaņi, ja tu uz melnā fonu uzliec balto, tu balto pamani. Ja uz baltā fonu uzliec melno, tu melno pamani. Pārspīlējums palīdz saskatīt virzienu. Es negribu, nevienam nav jābūt tur Buffettam vai tam vai šitam un nedod Dievs kāds ies cauri Viktora Frankla šausmām. Bet viņš pēc tam arī smuki stāsta, kā viņš saviem pacientiem, kas nav gājuši caur tām šausmām, tāpat tās to virzienu un to kontekstu iedot. Tā kā, nu tā, tāds pārspīlēts piemēru un tāds labs grāmatas, varbūt to virzienu, kā reiz to trendu ieliek pareizi. Pašam neizdzīvojot tās šausmas, labās vai sliktās šausmas, kuras palīdzētu nonākt pie tā secinājuma tik vienkārši un tik gatavā veidā. Mišels ir izlasījis to grāmatu, man liekas, ka pat vairāk nekā vienu reizi, tā kā man viņa plauktā stāv un es viņu regulāri nolieku sev uz darba galda, nu beidzot es viņu lasīšu, esmu fragmentus paskatīsies, bet nu tad es beidzot viņu izlasīšu tiešām. Paldies par ieteikumu. Vai ir kaut kas, ko es tev nepajautāju par kritisko domāšanu vai par grāmatām, kur tu vajadzēja man šito tev vēl pastāstīt. Nē, tev vajadzēja pajautāt. Kā Imanuels Kants teica, sevi vērtē cilvēks objektīvi nespēja. Tā kā tev nu labāk zināms. Nu labi. Kā cilvēki var vēl pie tevis tikt? Jo nu, tu jau esi aizņemts cilvēks. Tu tur strādā, tev ir tavs labdarības projekts, bet ja kāds saka, klau kārli, mēs baigi gribam nolas mums kādu lekciju. Kā viņi var pie tevis tikt? Es neatsaku. Es pēdējā laikā vienīgais, kā es esmu palīdzis bišķiņ iedomīgs un limitēju savu resursu, es vismaz uzņēmumiem strikti prasu ziedojumus uz bērnu ciematiem. Mm. Un tad pret, apmaiņā pret to. Bet visādi citādi, nezinu, augstskolām un citādi. Mana samaksa ir labāka Latvijas sabiedrība, ja kādam kā, kaut kas nodara. Mums bieži prasa cilvēki jaudai, hei, kā mēs varam atbalstīt jūsu darbu, tad šis būtu lielisks veids, kādā atbalstīt cilvēku jaudu, ir noziedot savus bērnu ciematiem, tāpēc, ka mēs tiešām cilvēku jaudas mērķis ir izglītot mūsu sabiedrību. Un bieži vien tāda izglītošana cilvēkiem nav iespējama, ja viņš neseņem kaut kādas pašas pamata lietas. Un tas ir tas, ko es uzskatu, ka savas bērnu ciemata nodrošina bērniem. Tas ir tiešām veids, kādā mēs rūpējamies par labāku sabiedrību, kurā dzīvo es, kurā dzīvo Kārlis, kurā dzīvo arī tu. Tā kā es ļoti priecāšos, un es domāju, Kārlis arī būs priecīgs, ka viņa šo te ielikto laiku un enerģiju mūsu sarunā, ja tu vari iedot savu devumu savus bērnu ciematiem, un mēs pieliksim klāt visu informāciju pie šīs intervijas, vienalga vai tu viņu klausies audio formātā, Spotify vai jebkur citur, tur pie apraksta būs, kā tu vari iedot savu atbalstu, Kārlis to neprasīja man. Es vienkārši domāju, ka tas ir kaut kas, ko mēs katrs varam šī brīdī izdarīt, neatlikt kaut kad, bet tiešām paņemt, izdarīt tagad, jo nu viena lieta ir garantēta laba sajūta, tev būs garantēta, lai vai kāda būtu tā summa, ko tu nolemsi šim te labajam darbam. Iedot. Un liels tev paldies, ka tu tādā veidā atbalsti cilvēku jaudas darbu un tu tādā veidā atbalsti mūsu visu kopīgo labāko sabiedrību. Kārli, liels tev paldies par paldies visu, ko tev tu pastāstīji, un es tagad ķeršos tikko pārbraukšu mājās Viktoram Franklam klāt. Super!